transplantācijas ģenerāls sponsors Sepp Unibanka. Esat sveicināti, cienījamie sporta draugi. Latvijas televīzija sāk tiešraidi no Trokšņainās Lielvārdes sporta centra halles, kur tūlīt sāksies Latvijas vīriešu florbola finālsērijas otrais mačs starp Celtic Lekrings un Latvijas avīzes komandām. Kopā ar jums būs Normunds Melderis un Alfreds Kundziņš. Labdien, Lielvārdē, labdien, cienījamie sporta draugi. Šī jau ir otrā fināls spēle, kurā tiekās šīs komandas šajā čempionātā. Jā, iepriekšējā spēle notika pirms nedēļas, un tad ar 5-4 papildu laikā uzvarēja Latvijas avīzes florbols. Līdz ar to, par cik turnīrs sērija ir līdz divām uzvarām, Latvijas avīzes uzvaras gadījumā mēs šodien uzzināsim čempions. Bet, ja uzvarēs ceisnieks, tad sērijā būs viens, un visu izšķirs trešā spēle, kas notiks rīt. Jā, bet otrā spēle, tātad Lekringam nav kur atkāpties, un es domāju, ka šī spēle būs ļoti, ļoti spraiga, pat ļoti izšķiroša. Nu, arī pirmā spēle jau parādīja, ka cik sīva bija konkurence, un šobrīd tātad skatītāji tiek iepazīstināti ar komandas sastāvu, bet mēs tikmēr ieskatīsimies šīs sezonas galvenajos notikumos. Kā jau teicām, tā ir otrā finālspēle. Pirmajā papildu laikā ar 5-4 dramatiskā cīņā uzvarēja Latvijas avīze. Šo sezonu abas komandas regulārajā čempionātā ir tikušās divas reizes. Trīs reizes. Un pārsvars ir Latvijas avīzē. Jā. Kas vienu spēli uzvarēja, vienu nospēlēja nešķirt un par trešajā. Un vēl vienu pagarinājumā uzvarēja. Tā kā šai ziņā neliels pārsvars ir Latvijas avīzē un arī redzam finālsērijā vadībā ir. Tā kā es domāju tiešām, skaidrs, ka neliels, varbūt, favorīts status viņiem ir. Lai arī ņemsim vērā regulāro čempionātu, kur Latvijas avīze kopā ar Ķekavu noslēdz vadošajā pozīcijā. Bet Ķekavnieki, atcerēsimies, neiekļuvā finālā. Tā kā šoreiz arī pēc ranga it kā Latvijas avīzei būtu jāuzvar. Un ļoti zīmīgi, kad abas komandas pusfinālos vinnēja divās spēlēs. Trešā spēle nebija nepieciešama. Jā, tiešām Latvijas avīze divās spēlēs uzvarēja Rubens komandas savukārt. Celtic Lekrings pārspēja Ķekavu arī un divās spēlēs arī 10-6 un 6-4, ja nemaldies. Jā, otrā spēle bija 6-4. Lūk, kādā veidā tiek atvesta florbola bumbiņa, ar kuru sāks ievadīt spēlē. Prasa bija vairāk simboliski. Šodien spēle notiks uz gaišu laukumu, un tāpēc, ka man spēlēs ar tādu rozā bumbu. Tas mazliet neierasti spēlētēm, jo parasti mēs cenšamies ar baltu spēlēt. Nu, tas ir vienkārši, lai arī skatītājiem un spēlētājiem ir būtu vieglāk redzēt. Lūk, jūs redzat mača tiesnešus? Tie ir Nikolais Boreiko un Dainis Drupa. Savulaik pazīstam hokeja tiesnešus, kā viņi abi liela daļa ir pārkvalificējušies. Tāpat arī Jēgers, kurš ir pārgājuši no hokeja uz florbolu. Un lūk, spēle ir sākusies. Tiem, kas nezin, pateikšu, spēle rit trīs periodi pa 20 minūtēm. Un tīrais laiks. Tīrais laiks, jā. Tagad ir tīrais. Jā. Agrāk atcerēsimies tikai spēles pēdējās minūtēs, bet tīrais. Bet, un, protams, ja neizšķirts, tad būs papildu laiks 10 minūtes. Un, ja arī tas nenoskaidros uzvarētāji, notiks 5 soda metienu sērija. Tātad kaut kas ļoti līdzīgs hokejam. Nekas jau pārsteidzīgs nav. Kā jau parasti pirmās minūtes sāks ar nelielu izlūkošanu. Jūs redzat, abi labākie piecnieki ir laukumā. Un. Jā, nu vēl pateiksim, ka baltās formas tārpos baltzelta zilajos spēlē CS komandu un tumšajos melni zelteni baltajos attiecīgi Latvijas avīzes komandu, kas šobrīd arī dodas uzbrukumā. Dimitrijevs metiens atdurās spēlētājā. Un vēl var nosaukt arī tātad pie personāžiem noteikti jāmin komandu treneri. Normunds Grūts, kas treni tātad Celtic Lekrings un Normunds Zvejnieks, attiecīgi Latvijas avīzes treneris. Savukārt vārtos ir Mārtiņš Krūms Latvijas avīzei un tātad Bundzinieks. Bundzinieks Lekrings komandā. Tātad pirmie numuri ir vārtos, nu, protams, un spēle. Paskatīsimies, kā ritēs, vai komanda spēlēs ar divām mājām. Kāda kļūda! Ja, tas bija Bulāns meta pa Lekringa vārtiem. Ļoti labi. Lūk, skatāmies, kāds liels uztraukums ir un tūlīt pat kļūdus un varēja ļoti ātri Latvijas avīzes komanda gūt vārtus. Lūk, redzēm tikko iepriekš treneris Normunds Grūtski un šobrīd Normunds Zvejnieku. Jau pirmās minūtes ir ļoti nervos, minūte 28 nospēlēts, bet jau redzam, ir bīsta momenta un šobrīd pārsvarā pie
Preiss neklātie. Preiss mēģina izvadīties līdz brīvai piespēlei. Un centrā Blaževičs neuztver. Būmeisters Boravjovs. Būmeisters Zicmans Mārsku un Preiss atkal pārtvērs bumbiņu. Diemžēl piespēles neprecīvi. Un šobrīd spēle laukuma centra zonā. Un labs metiens izdodas Latvijas aizlodumā. Pauliča. Attālums gan bija paliels un vārdsargs bumbiņa diezgan viegli tvēra. Cēs komanda beidzot dodas uzbrukumā. Līdz šim pretnieku vārdsargu cēsnieki vēl nav traucējuši, bet tas neko nenozīmē, jo tiešām florbalā viss var notikt dažu sekundžu laikā uzbrukums no viena laukuma puses līdz otrai. Šeit ir un tātad piesnieši fiksē sitienu. Pārkāpums tātad. Un bumbiņu spēlē ievadīs cēsu Lekriņas komanda. Artis Malkaus. Viens no pieredzējušākiem komandas Viņš spēlētājiem. Viņš ir visu 14 Latvijas čempionāta dalībnieks un tikai Lekriņa komandā. Jā, tiešām apskaužams, teiksim, tādu uzticību savai komandai. Lokāts labs reicītos un metiens. Jānis Alps meta pa vārtiem. Krūmam. Krūms ir... Vēl viena kļūda, lūk, mēs redzam. Neizdodas. Bet stūris. Tātad stūris sitiens būs. Un nervos spēle, protams, abas komandas uztraucās. Droši vien cēsnieki uztraucas vairāk, jo viņiem zaudē tiešām nav ko. Un arī neliels handikaps rezultātā, kā parādīja pirmā spēle, kad 3-0 vadībā izgāja Latvijas avīze, neko neizteica, jo ātri vien Lekriņas izlīdzināja šo rezultātu. Un šobrīd jau Latvijas avīze veido uzbrukumu. Oskars Jonāns. Spēles priekš un te grūdienas mūkā un pārkāpums. Acīm redzams, nekāda šauba nav un spēlētāju maiņa abās komandās. Un ļoti labs tāds un bīstams centrējums izdevās Latvijas avijas lorbolistiem. Un tagad jau cēs komandas atbildi, kas gan nav veikts. Jānis Anis, pirmās spēles izšķirošā gola autors. Ivo Preiss. Ciņā ar Jerahoviču. Un divciņu vīnēja cēs komanda. Dodas uzbrukumā. Ar pārkāpumu izcīnīta bumbu. Un tātad bumbiņa būs cēs komandai. Jo pieredzējušies Mākaus pie bumbiņas. Ātri izspēlē cēsnieki. Var izdarīt mētienu, bet... Tas bija tāds uzmetiens uz vārtiem. Lūk, Andris Malkaus met. Vēlreiz nepārāk spēcīgi un arī neprecīzi. Atkal Latvijas avīzei pirmais piecinieks laukumā. Tie ir vadoši arī rezultivitātes ziņā uzbrucēja Latvijas čempionātā, kas arī iznes galveno slodzi. Ja nemaldos labāko piesniekā ir trīs florbolisti no Latvijas avijas, tā kā... Bet toties, ja skatām 20-nieku, tad tur jau ir seši Lekriņa, bet Latvijas avīzē joprojām šie trīs. Un tas norāda, cik spēcīgi ir pirmā mājaņa. Un redzēsim, kas te izšķirs, vai komandas sabalansētība, vai arī pirmās mājaņas spēks. Ļoti labi cēs komanda nospēlē aizsardzībām. Un tagad jau atkal uzbrukumā Mārtiņš Rajeckis. Miškevičs. Artis Malkaus viņu aptur, bet tur nesaskatīja pārkāpumu. Un Pēters Freimens izmēģināja tālmetienu, bet bumbiņu lidoja acīmredzami garām. 5 minūtes un 9 sekundes spēlētas pirmajā periodā. Un rezultāts 0-0. Došiem ļoti svarīgs būs faktors, kur komanda būs pirmā vārdus. Jā, tad psiholoģiski būs ļoti nozīmīgi. Mēs redzam, ka Latvijas avīzes uzbrukums sāk it kā relatīvi lēnāk. Nesteidzoties cēsnieki atkal ātrāk. Iespējams, tās ir kaut kāds tāpistās. Droši vien, kad cēsnieki nāks ārā no savas zonas, lai vieglāk varētu pieiet.
Redzēsim, es domāju, ka jau cēsnieki arī savas viltības ir izgudrojuši, kā nekā tiešām viņiem nav kur atkāpties, un arī treneris un spēlētājs savus secinājumus ir izdarījuši. Cēs pirmā maiņa pret Latvijas Avijas trešo maiņu. Ļoti pieredzējušais Mārtiņš Jerakovičs. Arī Drūkauns. Labi izspēle cēsniekiem. Cēs rezultatīvākais Jānis Prevalds šorīdēļ. Šobrīd redzam daudz spēlē arī laukuma centrā, līdz vārtiem bumbiņamas tik bieži netiek. Arī šis metiens tiek bloķēts. Jerakovičs. Cauri aizsargu sienai. Arī atdzīvojas Cēsu fani, kur sauc Lekrings. Lekrings cēsnieki tiešām šobrīd ir tā teikt iespieduši zonā, bet bumbiņa skāra kādu. Tā tad jā, stūris. Rāda, ka skāris, tā tad būs stūra izspēle. Arī jūs ekrānos Normunds Zvejnieks, kurš ir norūpējies, jo droši vien pirmie mēģinājumi ir neveiksmīgi. Nu, vēl nav par ko īpaši uztraukties. Rezultāts 0-0. Skaidrs, ka neizšķirti šī spēle nebeigsies. Oh, kas pa metienu ar rikošetu. Jau pieminētais Malkavs. Jā. Un tagad jau Latvijas avīzu uzbrukumā. Pēters Freimans. Un tradicionāla aina sagāstas apmales. Labalā tā gadās un neliela tehniska pauze, tu tiks pacelts, lai varētu spēli turpināt. Un man liekas, ka sākumi, ja mēs rezumējam, spēle diezgan līdzīga. Redzam, cēsnieki veido ātrāk uzbrukums, Latvijas avīze it kā lēnāk. Nu, nu ja ir skaitā moments, man liekas, tomēr... Metiem vairāk ir bijuši Latvijas avīze. Jā, nenoliecam. Tā kā... Šobrīd gan svarīgākais, kur tams ir gūti... Ah, kas pa krūdu! Vārtu priekšā Mārs Zicmans. Zicmans uztaisīja tādu dāvanu. Es domāju, diez vai te vārtsargs glābi, ja trāpīt vārtos šobrīd Latvijas avīzes florbalis. Redzat, jau otrā kļūda. Atcerēsimies, arī jā. Pirmajā minūtē bija Cēs komandai aizsardzībā kļūda, un rezultāts ir 0-0. Varbūt, ka cēsniekam šobrīd lielāka atbildības sajūta par katru, un līdz ar to... Nu, šī sajūta var arī traucēt, protams, pie zināmiem apstākļiem. Un daudz netrūka, lai atkal Zitmans kļūdītos. Atkal nāk pirmais piecinieks cēsniekiem. Un lai viņš ievadīs uzbrukumu pa kreiso malu. Oh, kas pa kļūdu. Tagad jau uzbrukumā Kālis Gulāns. Mētiens Gulānam neizdodas. Prevalds. Šeit nedaudz sapinās. Nenokontrolēja bumbiņu. Prevalds, jā. Nu, bija pretinieki, protams, un skaidrs bija jāskatās gan uz sānsenšiem, gan uz bumbiņu. Un spēlētāja maiņa. Florbols ir palicis ātrāks, un līdz ar to rokām jābūt veiklākām. Un... Nu, gan jau laikam, man liekas, viss veiklākām jābūt smadzenēm. Jo... nu, tās jebkurā sporta spēlē ir jādomā. Ļoti ātri. Kurš ātrāk domā, tas domā labāk. Dzels princips gan iz visos sporta veidos. Andris Pīlups, Anis. Un bumbiņa tiek zaudēta. Cēsniekiem maiņa. 8 minūtes, 27 sekundes spēlēts pirmajā treniņā. Rezultāts joprojām 0-0. Rezultāts 0-0, bet nu skaidrs, ka es domāju, gūtus vārtus mēs redzēsim. Atta Blinda metiens šobrīd... Nebija īpaši spēcīgs, un tagad jau Malkaus arī nolūst viņam. Vai, kāda piespēle! Kaspa Blinda piespēle. Pēteris Freimans gūs pirmos vārtus. 1-0 Latvijas avīze izvirzās vadībā. Lūk, kāds saspēlēs Blinds ar
Pēteru Freimani, kas šobrīd ir arī rezultīvīgākais spēlētājs šajā čempionātā. Viņš papildina savu punktu krājumu. Un tas ir 88. gūtais punkts un 60. Vārti Pēterim Freimanim šajā čempionātā. Bet tas, protams, individuālā statistika nav tik svarīga. Svarīgi ir tas, ka ir gūti vārti. 8 minūtes un 45 sekundes bija nepieciešams Latvijas avīzes komandai, lai gūtu šos tik svarīgos vārtus. Nu, domāju, tagad Cēsnieki ir nonākuši pagalam neapskaužamā situācijā. Un skaidrs, ka šāds notikuma pavērsiens viņus neapmierina. Nu, ko būs vairāk jāiet uz priekšu, savukārt no otras puses tas varbūt pavērs iespējas Latvijas avīzē. Kā jūs redzat, Latvijas avīze turpina spēlēt ar pirmo piecnieku, līdz ar to, kā saka, mēģinot visus varu likt atkal uz šiem labākiem spēlētājiem. Un atkal Zīcmans kļūdās. Tāds biežas kļūdas viņam gadās atkal labi iespēlu vārdu priekšā. Nesenāts metiens. Juškevičs un Bundzinieks ir savā vietā. Bundzinieks neizdevās. Nu, paskatīsimies, kā mainīsies spēle šobrīd. Jā. Vieni vārti florbolā, tas ir tikai iesildīšanās. Kaut gan dažas spēles arī mūsu čempionātos ir beigušās ar vienu vārtu. Bet diezgan maz, gan jā. Ļoti maz. Nezinu, kāda ir vidējā statistika. Es domāju, kādi 8 gūtie vārti varētu būt vienā spēlē ir vidējā statistika. Jā. Tā kā šai ziņā var teikt rezultatīvāks par hokeju. Nu, protams, ja neņem vērā, kad spēlē ļoti atšķirīgi līmeņu komandas, kur nu, tad, jā, protams. 20 un 30 vārti. CS komanda uzbrukumā neveiksmīgi izspēl vārdu priekšā un Andris Blinds izlaužās. Vēl pagājušajā sezonā šis spēlētājs bija vārdsargs un ļoti labs vārdsargs. Latvijas izlases pirmais vārdsargs. Freivalds ļoti veiksmīgi tomēr Bulānam kopā ar Jonānu izdodas viņu apturēt. Jā, nu pārspēks bija šobrīd Latvijas avīzes pusē, es domāju, iepriekšējā aizsardzībā 3-1. Rajeckis un ļoti labs no Rubens pārnāca šajā sezonā. Aizsargs viņš pēdējos 4 gados ir atzīts Latvijā par labāku aizsargu, tas ir Aigars Belāsovs. Malkovs, bet piespēle. Jā, nu mēs redzam, ka Cēsnieki netiek pie tādām labām metienu pozīcijām. Un šūk vārtu priekšā viens pats šeit stāvēja, tas bija Blaževic. Jānis Blaževic. Nu, daudz netrūk, ja būtu piespēle, es domāju, būtu ļoti bīstams moments. Alps, ui, ļoti labi centās iespēlēt Malkovam. Anis. Un pārkāpums. Par augstu pasaules nūju, tiesnes aptur spēli. Jā, un grūti spriest, cik daudz fanu, no kuras komandas ir vairāk. Nu, skaļāk noteikti Cēsnieki, jo jūs redzat, kā šeit. Vizuāli pēc krāsām arī tās zilās krāsas vairāk nekā dzeltenās. Bet nu, mēs redzam, svarīgs, protams, ir rezultāts. Tāds pirmais tāds nopietnais metiens. Cēs komandas izpildījumā Jānis Blaževic. Ā, Blaževic. Nē, tas ir Normundā Varabjovam. Blaževic. Viņš ir juniors, kas vēl Cēsīs startēja pasaules čempionātā junioru komandā. Tas nemaldos bija pagājušā sezona, ja? 2005. Gada rudens. Jā, pagājušajā sezonā. Tad mūsē, ja nemaldos, iebildojās pat 4. Vietā. Grūti nākās. Sensacionāli uzvarot Čehija 4-3, ko neviens negaidīja. Atkal spēlētāja maiņa 11 minūtes un 49 sekundes spēlēs fināla mačā 1-0. Vadībā Latvijas avīzes florbolisti. Treneri maina, lai uzturētu spēles tempu, es domāju, lai neļautu apstāties. Lai viņš ļoti labi kontrolē bumbu. Bet Andris Blinds, nu, Jerahovičs atņēma arī Blindam un tā atkal viss sākas no gala. Latvijas avīze ievada kārtēju uzbrukumu. Ja Cēsnieki atradīs zāles pret pirmo piecnieku, tad es domāju, ka viņi var apturēt arī Latvijas avīzes uzbrukums. Nu, paskatīsimies, vai šādas zāles ir viņu arsenālā, jo
Skaidrs, ka pretniekiem ir pret zāles. Pret indi, tā varētu teikt, pret šīm zālēm. Nu, galvenais Latvijas Zavis Florbols neļauj izvērsties. Neļauj tik pie brīvu metiem. Tātad bumbiņi ļauj kontrolēt cēsniekiem, bet pie labiem vārtu momentiem tik nē. Šobrīd jau bumbu spēlē Juda Cēsu komanda. Malkals. Artis Malkals spēlē uz priekšu. Jānis Alps. Jānis Alps, manuprāt, arī savulaik ir spēlējis Rubens komandas sastāvā. Ir guvis zelta vārds pirms pāris sezonā papildu laikā, kad Rubens komanda izvarēja. Čekau. Čekau. Un pēc tam arī spēlēja Eiropas kausa izcīņas. Faktiski šeit dienis spēlē arī par Eiropu. Par tiesībām pārstāvēt Latviju Eiropas kausa. Nākamā gada jaungadā pārstāvēs Latviju Eiropas čempionvienību kausā. Mēs redzam, cēsnieki tagad ir iegūši teritoriālu pārsvaru. Malkaus, jaunākais Andris. Galāsaus. Veiksmīgi iespēlē Rajeckim. Atkal nekas neizdodas. Alps cīnās divcīņā ar Pīlupu. Tiesnešs saskata, ka... Alps, tā nē. Nē, kad Pīlups ir grūstījies. Žests norādīja uz bloķēšanu. Tātad neatļauta bloķējis. Alpa kustības. Un Normunds Vorobjovs pie bumbas. Un paskatīsimies, izdosies, kaut kas cēsniekam atkal neizdodas. Miškevičs. Piespēlē Artim Blindam, kurš neizmanto šo izdarību. Daškevičs arī savu laiku bijis viens no rezultatīvākajiem Latvijas. Pēdējos divos čempionātos. Šo sezonu viņam ir ceturtais rādītājs. Labāko piecniekā, kā jau teicu, ir trīs Latvijas avijas spēlētāji. No pirmās mājiņas Pēters Fremins, Atis Blinds un Ainārs Juškevičs. Un lūk, cēsniekiem arī bija, var teikt, relatīva iespēja. Būt vārtus, bet neizdevās. Un vēl metiens neizdodas par atgrīcīs. Inglis Laiviņš met un tagad jau atbildes trieciens Pētera Freimaņa. Izpilnā atkal Freimans ar bumbiņu. Pirmā maiņa šobrīd Latvijas avīzē. Bet arī tās. Tātad. Jā. Uzbrukums ir atturēts un tagad jau cēsnieki. Jurkovičs. Skatās, kam dot. Atkal sēko spēlētāji maiņu Jurkovičs atkal lauku. Jā, cēsniekiem neizdodas veiksmīgi ieiet Latvijas avijas zonā. Citādi. Olof, kaut kas ir izdevies. Olof, labi izspēle, bet neizdodas. O, nē! Rajeckis atlika šo bumbiņu. 1-1. Tas 14, bez divām sekundēm 15 minūtes spēlēts. Tātad 14.58 un cēsnieki Mārtiņa Rajecka personā izlīdzina. Rezultāti. 1-1. Lūkā, mēs redzējām bija pēdējās minūtēs neliels cēsnieks spiediens, bet nebija kā moments, bet nedaudz arī veiksmi palīdzēja. Šeit mēs redzam, kā bumbiņa atlec. Un pēdējā brīdī Rajeckis izrādījās visacīgākais. Rasa kustība ievirzīja bumbiņu garu vārtsargu un vārtu uz stabu. Neko nespēja darīt arī tātad Latvijas avīzes vārtsargs. 1-1. Nu, jo interesantāk. Mātiņš Krūms ļoti veiksmīgi. Oj, tūlīt pat varēja panākt 2-1 atkal. Vienu pašu atstāja cēsnieku. 27. Numuru. Tas ir Artis Blinda. Jā. Un šobrīd jau cēskam. Būmeisters. Lūk, cēsnieku atkal uzbrūk vēlreiz. Es domāju, ka tas tikai spēlē piedos vēl lielāku. Emocionālāt un asumi, jā. Lai gan, jau es neteiktu, jau tā ir diezgan daudz šo te asumu. Mēs redzam arī klubdam, krizdam, spēlētāji cīnās par bumbiņu. Un te arī kontakts. 2-19. Numuri, divi balderi bijušie, saskrējās. Un šeit viss notika pēc fizikas likumiem. Smagākais nogāz vieglākos, te neko nevar izdarīt. Nu,
Bet pārkāpums tik un tā fiksēts Latvijas avīzē. Jarakovičs veiksmīgi iespēlē Laiviņam, bet viņam neizdodas. Bumbiņu noteikti Pīlups, Freiss. Un Pīlups pats mēģināja mest pa Lekvinga vārtiem. Tā redzējām, Cēsnieki bloķē šo temētienu. Bumbiņu to jautā un to ievadīs spēlē Latvijas avīzē. Florbalis tūlīt pats sako metiens. Un šobrīd pārkāpums no Cēs komandas puses. Kā pie izspēles pie pretinieku vārtiem, laukumā dodās pirmais piecinieks. Latvijas avīzes sastāvā. Pirmais arī Cēsniekiem patīk. Nē, otrais. Tas ir ļoti veiksmīgi. Viņiem ir divi, varētu teikt, pat līdzvērtīgi piecinieki, jo arī šeit Alps ar Malkovu, brāļiem Malkoviem un Rajetski un Belāsev ir ļoti, ļoti spēcīgs piecinieks. Oi, kontakts, bet tiesneši nesaskatīja pārkāpumu, līdz ar to spēle turpinās. Rajetskis, Malkovs, Artis. Un Krūms iesaistās spēlē. Ar to arī floorballs it kā ir interesants, jo pārmetiens uz pretējo pusi un spēle no vieniem vārtiem momentāli tiek pārnesta pretējā laukuma pusē. Un šobrīd Oskars Jonāns. Latvijas avīzes aizsargs gatavo uzbrukumu. Kļūdās. Ļoti veiksmīgi Alps pārķēra bumbiņu, apvadīja Jonānu un... Daudz netrok, lai iemēs tālajā stūrī. Ļoti skaists bija dribuls Alpam. Lūk, mēs redzam arī Latvijas avīzes florbolis sāk kļūdīties. Dāvināt šādas te bumbiņi ir apaļā un es domāju, ka mēs to redzēsim daudzas vai liktenīgas vai mazāk liktenīgas kļūdes gan vienā, gan otrā komandā. Nepieļauj, ka kļūdes skaits varētu izšķirt maču likteni. Tā tas nevienreiz ir bijis. Mērēt tā komanda, kas varbūt vairāk uzbrauk, bet kļūdās pierāva rupa kļūdu un zaudē. Latvijas avīze pēdējās 5 minūtēs cenšas visu laiku spēli virzīt pāri pretinieku laukumā, izmetot tālo piespēli pāri visam laukumam. Šeit mums ekrānos redzam, kā Artim Blindam tika sniegta palīdzība, jo viņš sezonas vidū savainoja plecu. Tā nu ir šeit, it kā nav kontakta spēle, bet tajā pašā laikā kontakts ir acīm redzams. Un skaidrs vienam otram nākas acies. Nu šobrīd pārkāpums ir no Latvijas avīzes un Cēsnieka ātrievadu. Breivalds spēlē. Bet piespēle Laiviņam tomēr aiziet. Drūkalns, Jarakovičs, Laiviņš, bet metiens nesanāk pa vārtiem. Atkal Cēsnieka mēģina ievadīt kārtī uzbrukumu. Un labi iespēja mētiens, bet nedaudz tikai pietrūk Jānim Freivaldam. 18 minūtes un 20 sekundes spēlēts pirmajā periodā, tātad pusotra minūte līdz pirmā perioda beigām, viens pret vienu joprojām. Reisa. Un izmantojot Cēsnieku tad mainījās aizsargs Cēsnieku komandā, mēģināja izvadīt ātro uzbrukumu, bet pārdomāju un arī Latvijas avīzes laukumā sūta par uzsitienu. Bumbiņu paliek Cēs komandai un Cēs izspēlē stūri pie Latvijas avīzes vārtiem. Man tāds sajūta, ka tik un tā Cēsniekam ir pārstojis arī pēc gūtajiem vārtiem. Bumbiņu kontrolē vairāk un vārtu staps, man liekas, vai aizsarga kāja bija tā, kas glāba no kārtjo vārtu zaudējumu Latvijas avīzi. Lūk, kā redzam, kā spiediens tā arī sako kļūdus. Un šīs, var teikt, bija tāds spiediena kļūdes, nav būs. Un tagad, lūk, labi iespēja Latvijas avīzai. Ah, neizmanto. Ļoti labi iespēja bija. Pēters Freimans viens pret vienu izgāja ar Gunti Bundzinieku. Mēģināja noguldīt, bet apspēlēt neizdevās. Jo vārti arī bija nosegti. Lūk, redzējām, kāda atstāda izlaiciena. Vēl 40 sekundes. Tagad Latvijas avīzē ir iespēja teikt pēdējo vārdu pirmajā trešdaļā. Pārkāpums un 22 sekundes līdz perioda beigām. Un uzbrukumā Latvijas avīzes florbolisti.
Oh, Reimaņa spēcīgs citiens pa vārtiem, bet... Nu, redzam, momenti ir skaidrs, ka mēs redzēsim krietni vairāk gūtas vārtas, domāju, otrajā un trešajā periodā. Aizsargs Dimitrievs uzmet pa vārtiem. Zicmanis. Nu, tikai 8 sekundes vairs palikušas. Izdosies pēdējais uzbrukums Cēsniekiem, vai nē? 4. Jā, metiens nav pārāk veiksmīgs. Un pirmais līdz ar to skan fināla sirēna. Jebkurā gadījumā skatītājs lūdzu neaizbēgt no televizora ekrāniem. Pārtraukumā būs šis tas no arēnas, tāpat arī būs intervija. Jā. Tā noslēdzies pirmais periods, pirmās 20 minūtes otrajā fināla spēlē starp Celtic Leglings un Latvijas avīzes vīriešu komandām. Šobrīd rezultāts 1-1. 8. Minūtē un 45. Sekundē vārtus go Latvijas avīze, bet 14. Minūtē 58. Sekundē atbildēja Celtic Leglings. Komanda. Un šobrīd atkal neizšķirts un nākamā spēle būs jāturpina no šī paša rezultāta. Skatītāji dodas atpūsties, bet mums tūlīt sekos interviju ar kādu no komandas kapteiņiem par šī pirmā perioda veiksmēm vai neveiksmēm. Mēs redzam ekrānā. Un tā Ainārs Šiškevits, Latvijas avīzes kapteiņs. Pēc pirmā perioda rezultāts 1-1. Beigās gandrīz jūs arī zaudējat arī otros vārds. Kā tu to izskaidrot? Sākums jums bija labvēlīgs, bet beigas netikļot. Jā, nu, sākumā, kā sākām spēlēt, abas komandas mazliet no aizsardzības. Atkal visiem tādi paskatījāmies, ko kurš sagatavojas ir uz šo spēli. Jo spēle kļuva mazliet atraisītāka un vienkārši, nu, jā, viņiem izpildītāji ir. Ir vairāk un labāk, un kas arī izveido beigās tos momentus. Protams, arī mēs neizmantojām tos momentus, kas mums bija arī pieteikos. Kāds, tu teici, jūs sākumā izlokojāt? Ko jaunu jūs ieraudzījāt pretnieku arsenālā salīdzinot ar pirmā fināla spēli? Principā nekas tāds īpaši jauns nebija. Vienīgais viņu maliņas mazliet nāca mums tuvāk mūsu aizsardzībiem, tā kā pašās pirmajās minūtītēs. Un vairāk viņa pirmajā spēlē spēlēja no aizsardzības. Tā kā viņi tagad pamainīja višņas priekš vairāk izgāja. Perioda otrajā daļā tomēr Cēsnieki vairāk spieda jūs, vai tā bija jūs apzināta taktika, dot viņiem instīvu pēc iemestajiem vārtiem, vai vienkārši tā sanāca? Nē, protams, tas nav apzināta atdot taktika. Vienkārši mazliet perioda vidus, perioda beigas, višņi tā kā tādā bedrītē, bedrē bijām. Un Cēsnieki to izmantoja, sajūta vairāk spēli, piespiedās mūsu vārtiem un arī veidoja momentus. Kā tu vērtē psiholoģiski, jums ir vieglāk spēlēt vai viņiem, jo jums vajag vienu uzvaru uzvarēt, viņiem vairs nav kur atkāpties. Kā tu vērtēties šajā aspektā, nerunājot par to tehnisko pusi? Es domāju, ka nē, ka nav tā, ka viņiem ir grūtāk. Tā patās, arī mēs gribam uzvarēt un varbūt vienīgais nu, ir tā, ka viņiem no viņiem prasa visu uzvaras, ja, un ir sponsori. Nu, jums prasa zaudējumu? Nē, protams, paši mēs arī gribam uzvarēt, ja? Bet mums bija lielāks lūks pagājušo gadu, tad, kad mums vajadzēja uzvarēt, mēs nebijām kļuvuši par čempioniem un pagājušajā gadu beigās kļuvām, tad šogad ir psiholoģiski mazliet vieglāk spēlēt. Es domāju, ka viņiem nu, mazliet varbūt ir grūtāk psiholoģiskā ziņā. Ko jūs prāt, jums būtu jāmaina otrajā periodā vai vispār, kas būtu jāmaina spēlēt? Mazliet ir ciešāk jāspēlē zonu, mēs beigās jau palaidām, sākām cilvēku spēlēt, tāpēc bieži vien Cēsis izmantoja brīvo vidu, un tad tādēļ arī radās mums bīstam momenti mūsu vārtiem. Tā kā jāspēlē ir vairāk ciešāk, sedzot vairāk zonu. Paldies, lai jums izdodas. Paldies. Interesanta spēle otrā periodā. Un tā, tas bija Ainārs Šiškevits, Latvijas avīzes kapteiņs. Nākamajā pārtraukumā mēs runāsim arī ar Cēslu Lekringa kapteiņu, bet tagad skatīsimies pēc īsa pārtraukuma, reklāmas pārtraukuma. Kas tad te notiks pārtraukumā Lielvārdes sporta centrā? Jā, tā šeit pārtraukumā uzstājas D grupa, sporta D grupa no Cēsīm.
jo šīs spēles mājas laukuma saimnieki ir Celtic Lekrīna komandas pārstāv un viņu fanu grupa pašreiz sniedz skatītājiem tie, kas nav pametuši zāli, savus priekšnesumus. Gribu izmantojušo starprīt pateikt par šīm abām komandām. Šī ir abu komandu 33. Spēle, savstarpējā spēle Latvijas čempionātos. 14 čempionātos abas komandas ir tikušās 32 reizes. Un Lekrīns ir guvis 167, Latvijas avīzes 183 vārtus. Un uzvaras sadalās šādi. Lekrīns uzvarējis 11 spēlēs, bet Latvijas avīzes 16. 3 spēles beigušās neizšķirti. Šī ir 33. Spēle. Un kā tā beigsies, to mēs visi kopīgi redzēsim. Vai nu beigsies arī šis čempionāts šogad vīriešiem, vai vēl rītdien komandām būs jāsatiekas 34. Spēlēs savstarpējā. Skatītājiem gribu pateikt to, ka faktiski šosezonu šajā mačā notiek Latvijas avijas florbolista aizcāva savu iepriekš izcīnīto čempionu titulu, kur viņi izcīnīja pērnfinālā pārspējot Rubens florbolistus. Un jāsaka, kopumā Latvijas avīze itin sekmīgi ir spēlējis visas pēdējās sezonas. Faktiski, mēs paskatāmies uz pēdējo sezonu čempioniem, tad tur pārsvarāja Ķekava, Rubena, Latvijas avīze. Jā, nu... Un, laikam, pirmā sezonas bija Cēsa Lekrīns vēl. Un tā kā faktiski šis te čempionu tituls nemaz tik starp šīm te komandām daudzām netiek. Jā, ir stiprākās. Jātiec, ka Cēsa Lekrīns ir viena no florbola aizsācējiem Latvijā un arī pirmo triju Latvijas čempionātu uzvarētāji. Un arī, ja salīdzina ar Latvijas avīzi, tad daudz pieredzējušāki finālisti kā Latvijas avīze. Latvijas avīze spēlē finālā pēdējos trijos gados, a Cēsis spēlē piekto reizi pirmajos trijos un vēlreiz viņi zaudēja savulaik Ķekavai finālā. Tā kā šis ir Cēsniekiem piektais fināls. Latvijas avīzē trešais, beigām trešais pēc kārtas. Un tagad jau laukumā dodās komandas, tāpēc vēl īsa reklāmas pauze. Pēc kuras būsim atpakaļ? Esam atpakaļ Lielvārdes sporta centrā. Kur turpinās tātad Latvijas florbola čempionāta fināla sērijas otrais mačs. Pirmais periods, redzat uz tablo divi vieninieki. Pirmos vārtus Pēteris Freimans guva 9. Minūtē un 15. Minūtē Mārtiņš Rajeckis panāca izlīdzinājumu. Viens pret vienu. Un, protams, atgādināsim, ka šī ir otrā fināla spēle. Pirmajā ar 5-4 zurēja Latvijas avīzes florbolisti, kuriem tātad ir nepieciešama tikai viena uzvara. Savukārt Cēsniekiem jāizcīna divas. Tātad labākajā gadījumā šodien viņi var panākt sērijā neizšķirta. Kā būs, to mēs redzēsim. Sīva cīņa bija pirmajā periodā. Es domāju, kopumā laikam rezultāts 1-1 tomēr ir taisnīgs. Jā, es domāju, ka momenti bija abām komandām un rezultāts arī varētu teikt atspoguļo to, kas notika pirmajā 20 minūtēs pirmajās. Vēl skatītājiem gribu pateikt, ka notiek arī fināls arī par trešo vietu, jeb mazais fināls starp Ķekavas un Rubens komandām un pirmajā spēlē Rubens florbolists uzvarēja 6-3. Ķekavnieki ir komanda, kas ilgu laiku bija čempionāta līderi un beigās faktiski šobrīd izskatās pat netiks labāko trīniekā. Tāda nepatīkama perspektīva šai titulātajai komandai pastāv, diemžēl. Tā tas ir. Pēc pieciem izcīnītiem Latvijas čempionu tituliem pēdējos divos gados Ķekavniekiem bijuši bronzas medaļas. Un šobrīd pat tās draud izslīdēt, ja šovakar viņi neuzvarēs otrajā spēlē par trešo vietu. Nu, šī spēle notiks vēlāk. Vakarā sporta ziņās droši vien zināsiet arī rezultātu. Atbildes spēles, ar citu viņi zaudēja pirmo spēli. Ja nemaldos savā laukumā arī, tā kā šeit pat, jā, tā kā šodien atbildes spēle viņiem ir Kocēnos, ja nemaldos. Jā, Kocēnos. Tā kā nepārāk tiešām rožaņu sevi, bet tagad kļūda. Atgriežamies laukumā. Un šobrīd Cēsa Lekrīns uzbrukumā, bet nebija neviena, kam piespēlēt. Nu, un tik un tā piespēle sekoja, kļūdījās, var teikt, Jānis Freivalds. Nu, kļūdījās nosacīt, viņš spēlēja. Viņam nebija kam izspēlēt, jo Cēsnieki nebija devušies uzbrukumā kopīgi. Ļoti ātri spēlētāja mājiņa. Pat nepilnu minūtu redzam komandas pavadu laukumā. Laikam skatās, kā vairākumā spēlēt nedaudz vairāk varbūt ir. Nu, tas arī posts. Atkarīgs no zīmējuma un cik ātri pārvietojas un kāds temps ir spēlējis. Domāju, no tā Malkaus izspēle. Piezmiņš saskatījuši pārkāpumu. Un Andris Malkaus. Thank you.
CSnieku uzbrukumā aktīvāk sākuši otro trešdaļu. Alps šeit rāda savu dribles. Vaiku izspēlē. O, labi izspēlē. Noģer Malkau metienu. Latvijas avijas vārdsargs Krums. Blāns atņem. Olo. Blāns Rutkis izdara metienu. Bet tieši visu vārdsargam Mundziniekam. Krāsovs uzņem ātrumu. Un atstāja Alpam. Kļūdās arī Alps. O, Ganāns. Ganāns aizsargs pieslēgs uzbrukumam. Bumbiņa atstāja laukumu. Un kārtējā spēlētāja mājiņa tiešām nepilnu minūti faktiski. Pamājiņā spēlē pie pirmās iespējas, kad ir pārtraukums. Es domāju, ka arī treneri ieinteresēti, jo zin, ka šobrīd spēki būs vajadzīgi līdz pēdējai minūtei. Līdz ar to ne tikai uzturēt ātrumu spēlē, bet arī nenogurdināt vienu vai otru spēlētāju pārāk ilgu laukumā. Varavjos. Bumesters nesaņēma bumbiņu, bet tā veiksmīgi aizgāja tālāk līdz cēsnieku. Turpina uzbrukumu. Un šobrīd jau Latvijas avijas floorballs uzbrukumā. Zicmans izcīna bumbiņu. Un pārkāpums tātad. Blažēvicam par augstu paceltu nūju. Un līdz ar to bumiņu spēlējoties cēsa Lekrings. Florbols izskatās psiholoģiski diezgan labi atgūšies. Neskatoties uz to, ka zaudē pirmos vārtus, man liekas, viņi vismaz jūtas nedaudz komfortablāk. Varbūt tā tikai tāda ārēja sajūta, bet tā ir. Es domāju, ka viņi taktiski veiksmīgi bumiņu vai Freivaldam neizdevās ievirzīt bumiņu vārtos. Freimanis izdarīja metienu pa cēsa vārtiem. Drūkalns notur bumbiņu. Freivalds. Reimanis. Dzeguzi met, Kundzinieks. Nu. Brīžam kaotiska spēle, kā tas florbolā gadās. Dažās sekundēs notiek uzbrukums uz vienu uz otru pusi. Katru kļūdu tiek izmantot, ja spēlētājs pazaudē savā laukuma zonā bumbiņu, tā tiešām tiek momentāli izmantot. Nesēdzam. CS komandai. Dzeguzi nostrādāja augumu, ko tiesneši novērtēja kā Rūdien Malkaus. Bet Krūms Mārtiņš tver šo bumbiņu. Veiksmīgi mēģina izspēlēt ātriem uzbrukumam, bet neiznāca. Un Artis Malkaus met uz vārtiem. Likānis ļauj nomainīt pirmo piecinieku. Jā, bet man liekas, ka CSnieks spēlē divām maiņām tagad šobrīd. Kā protams, lielākā kļūda. Rieckim bija ļoti lieliski izdevība. Būt savus otros vārdus un izvirzīt komandu vadībā. Atkal kļūda un pēc tam bīstams moments. Jūs jau pamanījāt skatītāji, ka šī cēsnieki vairāk nāk tā kā presingā virsū Latvijas avijas spēlētēm, neļaujot uzsākt no savas zonas uzbrukumu. Jā, mēs redzam faktiski, ka līdz pat jau stāv uzbrukumu jau sākumu. Vēl gadu atpakaļ šādā situācijā drīkstēja atdot vārdsargam, bet lai padarītu spēli ekspresīvāk, tas tika aizliegts. Un tāpēc vairs vārdsargs nav glābējis priekš saviem spēlētājiem. Mēs redzējām, cik daudz tas bieži notika faktiski. To varēja piespēlēt vārdsargam ar paaugstu, paapakšu un, protams, tas mums bišķiņi vienkāršo spēli. Lūk, mēs redzam Narvonas Zvejnieks. Arī sūta atpakaļ uzreiz pēc otrā piesnieku pirmo piecinieku. Nedaudz pamainītu. Preis spēlē savainotā Ata Blinda vietā. Vidū starp Freimanu Juškeviču. Un Anis ar Pilupu aizsardzībā. Tātad arī pārgājusi pēc salikuma. Redzams, ka pārgājusi arī uz diviem piecniekiem. Un skatīsimies, cik ilgi tagad komandu spēlēs ar diviem piecniekiem. Vai visu spēli? Diez vai. Bet, nu, acīm redzot, treneri uzskata, ka varbūt ir iestājis izšķirošais brīdis, kad var izšķirties cīņas liktenis, un tas nevienmēr jāgaida spēles beigas. Mazliet ekspresīvāk spēlē, tad Juškevičs uzmet uz vārtu puses diezgan pabīstam, bet aizsargi ir vietā, un bumbiņi pēc metiena ir pārņēmuši savā kontrolē. Pakāpeniski maiņa šobrīd cēskam atkal pirmā maiņa dodas laukumā. Un tāpēc tāds pakāpjums un kļūda. Kļūda vai maksāt vārtu stāps. Labi.
Juškevičs labi tiešām iespēja bija mest. Nu, daži centimetri pietrūka līdz veiksmei un savukārt... Kā tu futbolā saka, tie, kas uzmet pa vārtu stabu, tie vinnē vai zaudē? Tie zaudē parasti, man liekas tā. Nu, skatīsimies, vai arī florbolā šādas tradīcijas ir. Es domāju, ka varbūt tās florbolīs trakst savas tradīcijas. Juškevičs ar Arti Malkau divcīņā, bet vienādi tiesi saskatījuši, ka Rajeckis ar nelielu pārkāpumu ir atņēmis šo bumbiņu. Spēle tiesneši lūdzu izspēlēt, tagad 5 sekundes laikā netiek izspēlēts. Bumbiņi tiek atdot cēsniekiem un viņi jau veido savu kārtējo uzbrukumu. Būmesters, Dumpis, Zicmanis, Varabjovs un metiens. Ar sevi jau Jā, nedaudz veiksmi stāvēja klāt. Latvijas avijas vārdsargam un šeit apgāzes atmalis. 5 minūtes un 50 sekundes spēlēts otrajā periodā 1-1. Vienīgie vārti gūti at pirmajā trešdaļā. Atkal sākās tāpat kā pirmajās 20 minūtēs. Bīstami momenti, bet... Man jau jāsaka, domāt, tiesniekiem šobrīd ir neliels pārsvars. Jā, laukuma pārsvars. Pēc teritorijas. Tā gan mēs atceramies vārts, tas bija viņiem. Tā kā diskās var būt. Šobrīd ir trešais piecnieks ar Oskaru Kirkilu, kas ir šodien palaists pirmoreiz spēlē. Ā, viņš spēlēja arī pirms tam, tikko arī bija vien brīdī. Jo viņ... Un šobrīd jau Latvijas avīze aizstāvās atkal cēsnieku uzbrukumā. Jarohovičs met, jo ir labs metiens gandrīz no centra. Rūkauns, Jarohovičs. Vai viņš saspēle un bumiņas pārvaldīšana. Oi, ko labi iespēja. Un tagad bumba gaisā, kas te notiek? Nu, te izskaties nedaudz, kā mēs to svārtu laukumu un uzskaties kā padrūti. Uzskatīja, ka ir pretinieku uzbrucējs, respektīvi Jānis Preivalds iekāpis mazajā četstūrī. Jo tajā tas ir atļauts tikai vārdsargam. Tu nedrīkst ne savējais, ne aizsargs, ne pretinieku uzbrucējs. Un līdz ar to tika bumiņa atdod Latvijas avīzei, lai no aizsardzības uzsākt uzbrukumu. Zaguzi Juškevičs. Vikāns zaudē bumbiņu. Alps ar bumbu. Nesteidzās. Malkaus atkal. Malkaus. Tā neskatoties uzreiz devu uz vārtu. Priekš, o, vēl vārtu staps. Nu, tagad jau šī formula nedarbojas, jau tas komandas nevar zaudēt. Diemžēl. Tagad florbola ir citi noteikti. Noteikti. Tā, Malkaus mēģina pats pieturēt bumbiņu, lai izdarī metiens krums. Nu, ne bez grūtībām atsirkt, ir tāds nepatīkams metiens apakšā stūrī. Un spēlētāji mājiņā bas komandās. Preisam iespēli neveiksmīgi, Būmesters met pa vārtiem. Krums atdod aizsargiem Vikāns, Jonāns. Un atkal cēsniek nāk droši nelielā presingā virsū Latvijas avīzes aizsardzībai. Bet nu jau spēle pārnesies uz pretējiem vārtiem, kur Jonāns. Andis Blīns. Trāpa ķivera. Vārtsargam un bumbu līdu altā. Tātad bumbiņi būs... Vārti. Viens no... Tiesnišiem rāda, ka bijis vārtu staps un no vārtu staba bumbiņa aizgājusi. Nu kā, mēs to pat nepamanījām. Likās, ka pret ķivera atstās. Lai ir kā arī nebūtu, rezultāts nav mainījies. Jā, Preivalds, lai viņš mēģina iespēlēt, bet Pavlovičs Blažēvičam ne spēlēt, rāda spēlēt, tā bija cīņa pa bumbiņu. Lai viņš izcīna bumbiņu.
Jā, ja ņemtu pēc kronometra, tad bumbiņu vairāk ir tā laika ziņā kontrolēt sēs uzbrucēju. Un šeit pārkāpums pret Laiviņu komandas. Laiks ir spēlēts, ir 8 minūtes un 35 sekundes. Nedaudz pār centra līnijai, Cēsnieki izspēlē pārkāpumu. Artis Malkovs. Pirkils. Smukti iespēlēja vārtu priekšā, bet tur neviena no Latvijas avīzes spēlētājiem nebija. Alps. Preizes divcīņā ar Rajecka. Rajeckas uzvar šo cīņu, bet tālāk arī neizdodas. Belāsova metiens. Un nedaudz jau amortizēja šeit Latvijas avīzes viņu metienu. Jā, nu, šobrīd ir iespiesti zonā un Alps mēģināja uzmest. Otrais. Un vēlreiz. Jā, ļoti daudz Cēsnieku mērķi skatāmies. Pirmajā trešdaļā nemaz tā nebija, bet jā. Šobrīd pie pirmās iespējas. Tāds var teikt. Pagaidām nedaudz arī veiksmes mēģi, man liekas, Latvijas avīzes komandai, jo pēc agri vai vēl šajādā veidā viņi otros vārdus zaudēs. Nu, tūlītās būs spēlēt tieši pusi spēles, 30 minūtes. Obā, Kreimanis, bet Kreimanis netrāpa ne vārtos, ne virsū vārdsargam. Varabjovs mēģina ievadīt uzbrukumu Zicmanis. Varabjovs apspēlē, bet vilciņā ar platats uzvar pie, un tiek pie bumbiņas, bet tālāk piespēlē neveiksmīgi. Un jau bumbiņu var grūdienas mugurā. Lūdās Ainārs Tuškevičs uz jūsu ekrāniem, komandas kapteins. Izskatās, Latvijas avīze šobrīd var teikt tā iepauzē. Skatās, ko tad pretinieks te tagad izdarīs? Jā, iestājas tāds neliels atslābums, it kā tādiem asajiem uzbrukumiem. Bet nu, šobrīd grupie kļūda. O, beidzot! Es varu teikt, sodē, beidzot sodē Latvijas avīze. Par šo te instīvu sādošanu un arī par kļūdām. Aizsarga kļūda caur centru mēģināja iespēlēt uzbrucējam, bet Laiviņš, komandas kapteins, ļoti veiksmīgi pārtvēra. Ingus Laiviņš 10, tātad spēlēts 30 minūtes un 22 sekundes. Nu, teiksim tā, 10 minūtes un 22 sekundes otrajā periodā. 2-1, var teikt, periodā spēles pamatlaika vismaz vidū. Jā. Cēsnieki gūst vārtus un izvirzās vadībā. Un domāju, ka šo pārsvaru viņi ir pelnījuši. Jā, pēc pēdējām 5 vai pat 7 minūtēm. Bija pat tāds vien brīdz spēdiens, un es teicu, ka agri vai vēl Latvijas avīzes vārtus zaudēs. Tā arī notika. 2-1, Cēsnieki izvirzās vadībā, un tagad jau var teikt, rokas kājas vairāk jākustina ir Latvijas avīzes komandai. Jā, viņi nostādīti iedzinēja situācijā. Dzirdam arī atdzīvojas CSO fani. Jā. Rezultāts ir labvēlīgs. Jā, šobrīd. Jā. Malkaus Artis mēģina. Un stūri. Bumas kā ar kāju. Jā, stūris kā ar aizsargu. Un tātad atkal Cēsnieks saglabā bumbiņu, bet maina piecnieku. Nu, maina pirmo maiņu, ļauj arī tiem atpūsties. Ar bumbiņu Dumpis. Un platacim, atkal Dumpim, platacim. Un viņš iet ap vārtiem, bet Fins ar ielikšanu no aizmuguras neizdevās. Nu, ja es dotos, būtu lieliski. Jā. Es zinu, ka florbolis var šādu veidu bumbiņu paņemt uz nojas un apriesot un vārtojiem. Un Jānis Anis iemēt, bundzinieks ķer bez grūtībām un ielad Laiviņš uzbrukumu. Oi, ko labi iespēja noturēt. Kas tas bija? Tas bija Toms Rīsmans. Ļoti labi iespēja, pie tam viņš vien blakus bija arī partneris. Varēja izdarīt piespēli gan pašam mēs, bet tas nenovaldīja bumbiņu. CS komandas jaunākais spēlētājs pamatsastāvā. Viņam tikai 9. jūlijā paliks 16 gadi. Un bet tagad viņš nopelna pārkāpumu noraidījumu. Pirmais noraidījums, tad šajā spēlē par nojas satveršanu. Satver zaudēja bumbiņu. Lūk kāds neveiksmīgs mikroepizodes un pēc tam arī noraidījums par to, ka satvēra pretinieku nūju. Tas bija acīm redzams. Tā kā dodas viņš uz noraidīto suliņu. Toms Rīsmans 2 minūtes pavadīs nepatīkamajā noraidījuma vietā. Pusfināla spēlē, kad Lekvings uzvarēja Ķekau no 10 vārtiem, Toms Rīsmans gūl 5 vārtus.
Šajās divās minūtēs viņš vārds negūs, es garantēju. Šajās divās minūtēs biedriem būs jāmēģina noturēt rezultātu. Jā, jāsaka, godīgi sakot, tagad Latvijas avīze saņēma arī tādu dāvanu. Un pilnīgi kļūda taktiskajā ziņā nevietā bija. Nekas tur bīstams nebija, bet nu, ko lai dara. Tagad jāstāv cēsniekam divas minūtes vairākumā. Juškevičs Mežiens. Pavasels mēģina noturēt stūrī bumbiņu, jo katra ietelpītā sekunda ir tā vērta. Ko mazāk izdodas noturēt bumbiņu. Tā bundzinieks iespēlē Alpam. Un Alps dodās un mēģinās, ne, viņš nemetīs, viņš atspēl atspēl Palāsavam un mēģinās noturēt pēc iespējas ilgāk bumbiņu. Nu, šobrīd tiek atdota Latvijas avīzei, lai viņi varētu no dziļas aizsardzības atkal ieiet rekviņa zonā. 50 sekundes jau vairākumā nospēlējuši Latvijas avīzes florbalus, nekā nopietnu vēl nav izveidojuši. Ilups Streimanis, Streimanis Sipiens atgurās aizsargā. Toms Rutks. Oi, vārts priekšā viens pats bija. Šeit Latvijas avīzes florbalists. Toms Rutks. Dzeguzu. Dzeguzu 25. Numuriņš, jā. Toms Rutks cīnās ar būmeisteru. Un pārkāpums Tomam Rutkim, cik es saprotu, par bīstamu spēli. O, un to ir pat vēl viens noraidījums. Šoreiz Tomam Rutkim Latvijas avīzē. Līdz ar to situācija izlīdzinās, bet vēl 45 sekundes būs jāsaišu Tomam Rīsmanim. Un arī tagad viņam ir, var teikt, uzradīts kolēģis no pretnieka novatnē. Tas ir Rutks. Nu, neizmantoja savu iespēju. Jā, šobrīd. Statisko vairākumu. Un spēle izlīdzināsies, bet pēc tam, ja nekas nemainīsies, jo pārsvars būs, skatiskais pārsvars būs cēsniekiem. Lukas, cik strāvi situācija mainās? Nu, uz tik liela laukuma, 4 pret 4, var ļoti labi izspēlēt, pieturot bumbiņu. Šobrīd cēsnieki zaudē bumbiņu, Juškevičs mēģina apvadīt, un Zeguns tikai ļoti neprecīzi. Bīstams mēdienas, bet nu, tiešām nedaudz pie droga precisās, lūk, mēs tādām cegūt. Jo tīra traucējumi nebija šim spēlētājiem, tā kā nu, es saprotu, ka jebkuram no mums varbūt būtu vēl grūtāk iemest, bet nu, ja cīnamies par Republikas zelta medaļām, tad šādas dāvanas ir jāmēģina izmantot. O, un vēl viens bīstams mēdienas, tas bija jāpārcis. Varobjos ar dzeguzi, saķi. Un to liet notiksīs. Samierinās, brīdinās, pareizāk sakot, abas spēlētājus, ka nākamā reizē šāda saķeršanās var beigties mazliet citādāk. Un neko darīt, nervi ir uzvilkti, skaidrs, kādām komandām gribas uzvarēt. Tūlītās pēc trim sekundēm Cēsis iegūs skaidrisko pārsvaru. Celtic komanda varēs Latvijas. Jā, Latvijas avīze tomēr mēģina šobrīd pieturēt bumbiņu, bet Toms Rīsmans jau ir laukumā, līdz ar to viņi nostāsies jau izspēlē kā vairākumā. Minūte būs skaitliskais pārsvars šobrīd Cēsu komandai. Paskatīsimies, vai cēsniekam izdosies izmantot lieko spēlētāju. Laiviņš, Belāsovs, Laiviņš, Alps, Freivaldam aiz vārtiem. Un viņš mēģinās iespēlēt, Alps neprecīzi atdod atpakaļ Laiviņam, līdz ar to jāsāk no jauna. 20 sekundes jau notērētas. Tas bija Belāsov metiens. Zimi kā kļūdījās un Andis, bet nu, nespēja realizēt šo veiksmīgo izgājienu uz Cēsu vārtiem. Nu, jāsaka, arī pretnieks viņam patraucēja, Agars Belāsovs diezgan daudz. Un lūk, izspēlēj ar pašu. Nav tiesnesis rāda, bet... Rāda, ka Alps ir bijis atkal vārts ar vārtu laukumiņā. Jā, nu bijis tāds moments. 7 sekundes tikai vairs skatās kā vairākumā. Izskatās, ka neizmantos arī cēsnieki, necenšās iet uz priekšu. Varbūt ir aizmirsuši, ka viņam vairākums un tātad šobrīd viss ir beidzies. Jo pilnā sastāvā spēlē Latvijas avīze. 14 minūtes un 35 sekundes spēlētas otrajā trešdaļā. 2-1 Celtic Lekrings ir vadībā pret Latvijas avīzi otrajā fināla spēlē.
Mēs redzam, ka pirmajā piecniekā Atta Blinda vietā spēlē Preiss, tātad Attis ir guvis nopietnu savainojumu. Mēs redzējām iepriekš viņam sniedz palīdzību, acīmredzot, tiešām savainojums ir pārāk nopietns, lai turpinātu spēli, vismaz līdzvērtīgi, lai varētu iesaistīties. Un lūk, Cēsniekiem labi iespēja, kad te nogājas. Pīlups izsita bumbiņu no Latvijas avijas svārpies var apjaus, bet neprecīzi iespēja. Ai, nē, tur nokļūdījās arī aizsargi. Pēlēts 15 minūtes un 6 sekundes otrajā periodā. Rezultāts 2-1 Celtic Lekarina komandas labā. Kā jau teicām, tā ir otrā fināla spēle vīriešu 14. Latvijas čempionātā florbolā. Man liekas, ka šobrīd spēle ir izlīdzinājusies. Nav vairs Cēsnieku tāds izteiks pārsvars. Nu, izteiks, bet manāk, teiksim, tā. Nē, nu, Cēs ļoti mēģina katru ieiešanu pretinieku laukumā izspēlēt. Laiks šobrīd ir 15 minūtes, 34 sekundes otrajā periodā. Lai viņš nespēja iespēlēt saviem partneriem pretinieku laukumā. Bet Jarachovičs ir pie bumiņas un izdara metienu un gols! Un gols! 3-1 un Mārtiņš Jarachovičs pārtvēra labu piespēlu un gols trešos vārdus. 3-1, tas jau ir nopietnas minūtes. Pieteikums 15 minūtes, 48 sekundes spēlēts otrajā periodā. Un tātad Cēso Lekriņas komandas aizsargs gols ļoti svarīgs vārdus. 3-1. Vēlreiz esam atkārtojumā, kāds notika asas metiens un neko nespēja izdarīt arī pretinieku komandas vārdsargs Krūms. 3-1 spēlēts tātad šajā spēlē 35 minūtes un 48 sekundes. Un Mārtiņš Krūms atgriežas vārtos. Nepatīkams, protams, brīdis. Droši vien uzskat, ka kļūdījās, bet nu metiens bija labs, godīgi sakot. As negaidīts. Lekrins līdzutēji ir... Viņi iesaujos. Jā. 3-1, 2-0 šajā periodā. Badībā ir atsās komanda. Neizdodas arī šis uzbrukums Latvijas avīzē un Aupsev iespēlē. O, tikai Malkovu piespēli neizdevās. Pēters Treimans mēģina... Nu, metiens arī nolūza. Nolūza metiens un jau divcīņā viņš uzvar pret Belasovu, bet bumbiņu tomēr kontrolē Lekriņa aizsardzība, bet arī Andris Malkovs zaudē šo bumbiņu un Dzeguz jau met no tālumu. Artis Malkovs mēģina, oi, partneri bija mazliet citur, gan pretinieku vārtu pusē, bet ne tanī vietā. Duškevičs neatdeva atpakaļ Preissam veiksmīgi. Un Artis Malkovs divcīņā ar Remāru Vikāni zaudē. Un līdz ar to atkal Latvijas avīze maina. Un mēģina iespēlēt. Redzam, Latvijas avīze tādām tālām piespēlēm cenšās pārvest, ja spēle pretinieku laukuma pusē. Lūk arī Nārmots Zvejnieks. Latvijas avīze treneris, viņam kaut kas, protams, ir jāizdomā. Nu, pārtraukumā būs viņam laika, nav pārāk tālu. 2,5 minūtes līdz otrā perioda beigām. Jā, šobrīd redzams, ka Latvijas avīzei kļūst ļoti grūtāk nekā pirmajā periodā ieiet pretinieku zonā. Un arī vairs uzbrukumi nav tik asi kā sākumā. Tie nedaudzie izdevās. Un kā tajā spēlētāja mājaņa atsāsa komandā un iesteidzīgi. Komandās partneri, nemaldos otrā mājiņa šobrīd laukumā. Un atkal Cēsnieki ir aizveduši spēles pretinieku laukuma pusi. Tad gan sēko kļūda. Bet neļauj Lukā Cēsnieku presingot, neļauj brīvi iziet.
šeit augsts nūja. Un Cēsnieki izspēlē ātri, lai viņš mēģina izlausties starp diviem Latvijas Avīzes spēlētājiem. O, labs uzbrukums var iznāk Latvijas Avīzes. Pilups atdod piespēli Juškevičam, bet ne Bulānam Kārli. Labi iespēja bija izdarīt uzbrukums. Trīs pret vienu aizsargu izgāja, bet daudz pievīlu kļūdu piespēlē. Jā. Nu, ir jau, kas ļoti veiksmīgi var trāpīt. Par diezgan augstu nasu iespēlēt bumbiņu, bet tie ir tādi atsevišķi gadījumi un arī... Šis nav tas gadījums. Jā. Kreimans mēģināja mest pa vārtiem. Nu, domājams, ka Latvijas Avīzē šobrīd galvenais uzdevums gūt vismaz viens vārts, lai nebūtu divi. Nu, patraucēja šeit aizsargi. Varēja beigties ļoti bēdīgi. Alpa metiem neutralizēt, bet, nu, Lekriņas turpina uzbrukumu. Rajeckis, bet būs noraidījums. Nu, noraidījums Latvijas avīzē. Degus tiks noraidīts. Tiesneši ir apspriedušies un... Bet lēmumu nemaina. Tātad Latvijas avīze būs... 2 minūtes mazāk man, bet šobrīd ir vēl mazāk par minūti. 57 sekundes ir atlikuši otrajā periodā, tātad nekas nemainīsies. Skaitliskais vairākums būs arī trešā perioda sākumā Cēsniekiem. Nu, pagaidām, kā saka, visas kārtas ir Cēsniekiem rokās. Pārsvars arī skaitliskais vairākums tagad otrā perioda izskaņā. Nu, ja viņi gūs vārtus, Tad 4-1 tas būs nopietnas pietiekums. Riskants šeit nospēlē. Tomas Rīsmans, jā, viņš... Pēdējais aizsargs sāk apspēlēt. Pilups mēģina. 30 sekundes līdz perioda beigām. Un spēlētāji maņi. Lāsev metiens atdurās spēlētājos. Lai viņš jau mēģina jaups. 15 sekundes līdz perioda beigām. Nu, Cēs vēl mēģinās izdarīt metienu pa vārtiem. Ja mēģinās. Prevalds. Un vēl saglabā bumbiņu pēdējās. Bet tikai 4 sekundes vairs līdz perioda beigām, tā kā... Maz iespēja šobrīd būs kaut ko mainīt vēl Cēsniekam. Lūk. Tālāk Galāsavs un bet... Obadā! Daudz netrūk! Un arī skan beigu signāls tagad. Īsa reklāmas pauze, pēc kuras atkal būs kārtējā intervija ar... Pret... Translācijas ģenerālsponsors... Tas iespējas. Bet jums ir arī jūtams, tomēr neliels, bet tomēr jūtams teritoriāls pārsvars. Tas arī darbs ir vai vienkārši tas ir, tā sanāk? Tas ir tieši par to, ka mēs izveidojam tādu zonas, ne zonas, bet tādu pressingu. Mēs ejam pāri centra laukumam un mēģinam bumbu ņemt jau viņu zonā, tas neļaujot viņam respektīvi spēlēt brīvu pa visu laukumu. Un līdz ar to mēs vairāk kontrolējam to bumbu un tur ir tas teritoriāls pārsvars šobrīd. Šobrīd rezultāts 3-1 jūs labā, bet pirmo maču jūs zaudējāt. Kur ir tā atšķirība? Tīri spēles ziņā. Kā bija ar pirmo fināla spēli? Nu, pirmo spēli viņi iesāka daudz aktīvāk nekā šodien. Šodien viņi laikam mēģināja izpētīt, kas mums sagatavots. Un tā dziļāk no aizsardzības spēlē. Un mums varbūt ātrāk dabujām savu spēles ritmu augšā. Un līdz ar to arī varējām sakārtot to savu spēli. Un tas arī tas noteicošais šobrīd. Jo pirmajā spēlē mēs nedabujām savu spēli. Dabujām visu laiku atspēlēties no zaudētiem vārtiem. Un Beigās arī pagarnāmā zaudējām. Jūs teicāt, ka jūs nedabojāt savu spēli, varbūt pretinieks jums vienkārši neļāv to spēlēt? Varētu teikt, ka neļāv. Jā, viņi nāca dziļāk mums virsū un neļāv mums brīvi veidot savu spēli. Līdz ar to spieda mums vairāk kļūdīties tieši viduszonā. Tagad priekšā trešais periods, it kā divi vārti jums rezervē ir, bet kā tu skaties uz to? Ko jūs darīsiet? Sēdēsiet aizsardzībā? Nu, aizsardzībā noteikti nesēdēsim, jo divi vārti tas nekas nav. Tur periods 20 minūtes, divi vārti tas tikpat kā... Mas varbūt tāds maziņš pārsvars, kas šad tad arī izveido tādu miegainību komandā, ka liekas, nu jau darbs padarīts. Es domāju, ka nesēdēsim, mēs turpināsim tādā pašā garā. Tad tu prognozēji, ka būs arī trešā finālsērijas spēle rīt? Mēs uz to ejam. Kā būs, to jau redzēt, tas 20 minūtes. Paldies, lai jums veicās.
Un tā tas bija Ingus Laiviņš, Cēslēkriņas komandas treneris. 3-1 rezultāts un gaidīsim, kā tad atrisināsies notikums šeit Lielvārds sporta arēnā. Tāpat pavērosim notikums, kas notiks pārtraukumā šeit uz, tepat, uz šīs te floorball arēnas jau ne citu mākslinieku izpildījumā. Skatītājiem tiek demonstrēts, ko. Jā. Tagad šādi te var bumbiņu nesāt, jo viņi nav ne ar līmu pielīmēta, bet izmantoja tīri fiziku un roku veiklību. Var noturēt bumbiņu uz nūjas. Tāpēc jau arī floorbolā ir noteikumos teikts, ka to nedrīkst celt augstāk pa ceļgalu, ir jost ciet. Saka, jo sitienas izdarīt, bet šādi te trenēties un vingrināties, lai izjust bumbiņu, var jebkurš floorbolists, ja ir laiks tam un vēlēšanās. Redziet, arī Lielvā... Šie vingrinājumi ir ļoti populāri un tiek demonstrēti visos pasaules čempionātos un dažādās floorbola sacensībās, kur atrodas ļoti daudz sacensties gribētāji, kas var noturēt veiklāk un interesantāk bumbiņu gaisā. Mēs varam teikt, ka šādi varbūt vajadzētu palaist šo spēlētāju laukumā un viņš darīs brīnumus, bet diemžēl visi, kas prot šādi nesāt bumbiņas, nevienmēr veiksmīgi spēlē laukumā, izpildot tīri, uzbrukumus aizsardzību un tam līdzīgi. Bet es, kā jau teicu, šie ir ļoti populāri vingrinājumi jauniešiem, kuri savā starpā demonstrē un sacenšās. Pasaules čempionātos un dažādās floorbola sacensībās. Nu, mēs noteikti zinām, ir šādi basketbola šovi, kur ir ļoti daudz, tiešām ļoti atraktīvs. Un esat Latvijā nācās arī nepat olimpiskajās spēlēs Atēnās, redzēt, kur visu laiku starplākos bija šī te brigāde. Un tiešām tur priekšnesums bija fantastisks. Un, protams, visiem ir skaidrs, ka tie nevienmēr ir paši labākie basketbolisti. Bet, nu, varbūt tie ir labākie mākslinieki starp basketbolistiem. Šeit. Šis bumbiņu nesētājs mēģina izpildīt sodu metienu ar šo nesāšanu. Kaut gan teorētiski šeit bumbiņu tiek panest atpakaļ. Un tā laukumā ierodās komandas un mēs pieteiksim kārtējo reklāmas pauzi, lai varētu uzsākt pēdējo trešo trešdaļu. Pēc īsa brīža atkal tiekamies Lielvārdes sporta centrā. Un lūk, esam atpakaļ Lielvārdes sporta centra halē, kur tu līdz sāksies pēdējais, iespējams pēdējais periods. Mēs varam arī kļūdīties. 3-1 rezultāts ir par labu Cēsu Lekriņas komandai. Pareiz esi kaut Celtic Lekriņas, pilns nosaukums. Bet, nu, laikam viņi tev pravējām savas par Lekriņu. Jā, vēsturisko Lekriņu piemēju. Tāpat arī Latvijas arī man... avijas bieži, man liekas, sauc joprojām par Laukavijas. Tas nosaukums tomēr nāk līdzi. Es gribēju te tikai piebilst to, ka pirmajā spēlē no 0-3 Lekriņas prata atspēlēties. Un bija nepieciešams pagarinājums, kur pie 4-4 pagarinājumā veiksmīgāk izrādījās Latvijas avijas. Vai šodien arī notiks šī atspēlēšanās, vai
Lekriņš saglabās vadību, un to mēs tūlīt redzēsim nākamajās 20 spēles minūtēs. Jā, bet ņemsim vērā, ka šobrīd ir noraidījums Latvijas Avijas sastāvā, un tātad trešo periodu Latvijas Avijas komanda sāks skaitliskajā mazākumā minūte un 3 sekundes. Jā. Minūte un 3 sekundes. Jā. Tā kā šis faktors nav par labu Latvijas Avijas komandai. Tā bumbiņa ir laukuma centrā, un tūlīt tās sāksies trešais. Un lūk uzreiz pāri centra līnijai. Blasovs augs, jā, ļoti ātri pagaidām. Un Blasovam ir ļoti labs metiens. Ja nemaldos, pagājušajā gadā viņš bija sestais rezultatīvākais spēlētājs starp visiem uzbrucējiem, nerunājot, ka viņš ir aizsargs. Alps izdarīja metienu, bet bumbiņa no sānas par tīklu. Līdzjūtēji jau... Belasovs sarakstā ir 18. Vietā, 30 punkti. Jā, pērn viņam bija veiksmīgāks. Ai, bīstam metienu izdarīja CSKomandas Rejeckis. Un Latvijas Avijas daudz negudro metārā, un šoreiz izmet arī ārpus laukumu. Spēlētāja maiņa, 43 sekundes spēlētas, 19 sekundes vēl skaidrs, kā vairākām būs CSU komanda. Deviem, protams, nekas nemainīsies. Kungs arī smanis, mēģina pieturēt bumbiņu, bet atkal nokļūdījās un Andis Blins. Nu, vēl viena kļūda arī smanis, ļoti riskants puises. Nu, šodien gribēja augstasinīgi nospēlēt, bet nenovērtēja pretinieku tuvumu. Andis Blins mēģina apspēlēt kundzinieku, bet... Cēsnieki atkal nesteidzoties sāk uzbrukumu. Rezultāts ir labvēlīgs, nekur it kā nav jāskien. Tagad mēs pārtraukumā dzirdējam Gatis Laiņš teica, ka viņi spēlēs tieši tāpat kā otrajā periodā. Nekāda sēdēšana aizsardzībā nenotiks. Un šeit bumbi skatās no Latvijas Avijas sastāju. Nē, skārus ir Cēs komandas spēlētāji vai nūju un izspēlēs Latvijas Avijas. Mēģina pieturēt bumbiņu, izvilinot CS uzbrucējus savā laukuma zonā, bet pagaidām neizdodās ar pāris piespēlēm ieiet, jo it kā saka, cik veiksmīgi komanda pāriet pāri centra līnija, tas ir rādītājs tāls dzeguzes metiens no savas zonas uz bundzinieku sargātiem vārtiem, bet nu, bumbiņa zaudēta un... CS komanda atkal iesāk uzbrukumu. Iespējams, tādā veidā Latvijas Avijas centīsies atspēlēties uz šādiem tālmetieniem, cerot, ka kāds no pretiniekiem vai savējiem arī pielabos. Var gadīties, jā, bet nu, bundzinieks ir ļoti labs vārtsargs, un es domāju, ja vien viņš redzēs šo metienu, tad no tik liela attālumā viņš šis bumbiņu salasīs. Toms Rīsmanis pāri centra līnijai. Nepazaudē bumbiņu un iespēlē Freivaldam. O, un, ko bija stāvs domāts, atkal labi iespēlē Rīsmanis. Lai viņš izspēlē Rīsmanim, bet Freivalds pieliek. Man liekas, nūjo pēdējā brīdī pielaboja doma Rīsmaņa metienu. Pagājuši bija tikai 2 minūtes un 37 sekundes trešajā periodā. Un rezultāts jau kļūst 4-1 Celtic Lekriņa komandas labā. Nu, tagad jāsaka, Latvijas avīzē ir iespējas atkārtot iepriekšējā mača sēsnieka sasniegumu. Jā, izskatījās arī atkārtojumā, ka Freivalds pielaboja. 4-1. Un... Jā, nu šobrīd tas ir diezgan no... Obā un lūk kļūda piespēle savam vārtsargam, par ko mēs tikko runājām. Refleks tomēr izrādījās lipīgi. Freivalds, jā. Arī informātors tikko paziņoja, ka vārdus guvis Jānis Freivalds, kas ir šobrīd arī Lekriņa komandas rezultatīvākais spēlētājs šajā sezonā. 2 cīņā pie apmales Andis Blins izcīna bumbiņu, bet arī tūlīt to zaudē. Un Belasovs Aigars jau dodās kārtējā uzbrukumā.
Un Alps šeit gandrīz vienotnē izgāja cauri trim spēlētājiem, gan trāpīja par roku vārtsargam Krumam, bet nu, tas, protams, bija neapzināti, ka noraidījumi nebūs. Nu, tā ne, it kā neuzkrītoši lēnām gāja, bet izgāja cauri diviem aizsargiem un daudz netrūka, lai gūtu arī vārts. Tā, jā, šobrīd es domāju, ka Latvijas avīzes spēlētājiem ir ko panervozēt, jo šobrīd tā situācija ir stipri neveiksmīga. Un šobrīd, oj, Būmeisters ļoti engus Būmeisters pa centru. Un tagad Kaspars Zals, Zicmans Māris, redziet? Kļūdās. Preimans. Un labi atbildi Latvijas avīzē. Bet Drūdienas mugurā un Platacim būs noraidījums. Jo... Varbūt šeit noraidījums ir pat attaisnots, jo tur varēja būt uzreiz divi partneri bija vārti priekšā. Un viņš darīja visu, lai pretinieks Jurkevičs neizdarītu piespēli. Jo, ja Ainār Jurkevičs neaptur, tad tas ir ļoti bīstam. Varu pateikt, ka šis spēlētājs pagājušā gadā, kā pirmais un pagaidām vienīgais no latviešiem, tika labāko pasaules 25 spēlētājs sarakstā, kas ir pirmo reizi, kad kāds no latviešiem ir šajā sarakstā. Un tas bija pagājušajā gadā pēc pasaules čempionāta. Tieši Ainārs Jurkevičs, Latvijas avīzes kapteins ar 13. Numuru. Viņš šobrīd izspēlē šo sodu. Ani, lai viņš ļoti veiksmīgi pārgāja pār centra līnijai, bet tad zaudēja bumbiņu. Latvijas avīze ir nostājusies pretnieku laukuma pusē, mēģina izpildīt skatisko vairākumu. Jā. Bet Pilipa raidījums nebija precīzs un līdz ar to atkal nu, Freivalds, bet viņš tiek... Kulturāli nospies malā. Nospies malā, jā. Atkal neveiksmīgi beidzās šis te... Un Ingos Slaiviņš jau atkal ir pār centra līnija, iespēli Drūkalnam, bet Toms Rutkis ir mazliet ātrāks. Ja, tā nesteidzīgi gājas priekš šobrīd. Nu, partneris, nu skan kā komanda mazāk. Mazākumā viņam bija bailes riskēt ar tādu strauju uzbrukumu. Andris Pīlups, kas arī ir laukumā šobrīd ir divi spēlētāji, kas ir piedalījušies Latvijas čempionātā, pirmajā čempionātā 94. Gadā. Bīstams moments bija pēc Juškeviča tāda īsa raidījuma Freimanis, Pīlups. Toms Rutkis bīstam mēģināja sist, bet... Leņķis gan bija diezgan ass un, protams, grūti bija iesis, bet nu... Riskēk. Andris Pīlups, 11. Numurs Latvijas avīzes komandā, ir spēlētājs, kurš arī ir pirmā čempionāta 94. Gada dalībnieks. Un 15. Numurs CS komandā, Jānis, es atvainojos, Malkovs Artis ir 17. Numurs, kuri ir spēlējuši pirmajā Latvijas čempionāta 94. Gadā. Ļoti bīstama Ivo Preiss tikko sita pa bundzinieku sargātiem vārtiem. Redzams, Latvijas avīzes florbalu sākuši vairāk mēs pa vārtiem. Nu, viņam nekas neatliek. Nu, tiešām nekas neatliek. 5 minūtes un 39 sekundes spēlētas trešajā periodā. 4-1 Latvijas avīzes komandas zaudā. Freimans atsauņo centra! Jo, gandrīz bija 2-4. Juškevičs mēģināja turņus pārkāpumus Latvijas avīzei, kas nostum Mārtiņu Jerohoviču gar zemi. Un lūk jau izspēle cēsniekiem, kuri metas kārtējā uzbrukumā Preivalds. Nu, gribēja piespēlēt kāpēc. Rīzmanis, Preivalds, uz Slaiviņš. Tur bumbiņu un negaidīt, mēģināja uzmest pa krūma vārtiem. Preivalds apvadīs dzeguz. Oi, te ir. Ļoti neveiksmīgs saskari ar vārtsargu un... Jā. Nepateikam, protams, gan vienam, gan otram. Nu, šeit, protams, aizsargs arī nedaudz palīdzēja uzskriet virsū.
Biasa cīņa vārdu priekšā. Jā, jūs tagad redzat Arti Malkavu. Viņš ir arī piedalījies visos 14 Latvijas čempionātos. Un vēl kas zīmīgi, ja Andris Pīlups čempionāts sāka līgatnes komandā, tad Artis Malkavs visus 14 čempionātus ir spēlējis tikai un vienīgi Lekeringa komandā. Pirmajos čempionātos viņš bija pat viens no rezultatīvākiem spēlētājiem. Trešā, otrā, ceturtā vietā, jo ļoti pieredzējis un labs spēlētājs. Un tikmēr šeit viss ir atpakaļ savās vietās. Vārtars gatavs cīņai un tā tad cīņa atsākās aiz Latvijas aviz vārtiem. Mārtiņš Rēckis cīņā ar Vikāni un Artis Malkavs sit pret bumbiņu saglabā. Un līdz ar to bumbu sēsniekiem. Atspēle brālim Andrim Malkavam, Belāsevam. Un tagad jau Latvijas avīze pie centra kontrolē bumbiņu. Dzegūs Edgars izspēlē neveiksmīgi, bet saglabā tomēr bumbiņu. Andris Glins. Tur Andris Glins uzsita pa vārtsargu rokām. Es domāju, ka kāpēc tiesnesis neļāva. Jā, bet mēs redzam arī, ka viens diezgan retvārtsāk spēlē ar šiem cimdiem. Gunds Mundzinieks spēlē, lielākā daļa, man liekas, tomēr bez cimdiem. Tā ir ļoti individuāli. Ir atļauts spēlēt, cits spēlē ar ļoti plāniem, cits vispār bez cimdiem. Tā kā no, bez katrs cimdiem, izjūt. Es domāju, tu nevar spēlēt, jo bumbiņi ir jājūt. Jā. Latvijas avīze atkal mēģināja no attālumu uzmest. Jā, uī, kādu! Zicmanis iedeva centrā Fremanim ideālu piespēli vārtu gūšanai. Diemžēl. Nu, rezultatīvs spēlētājs Zicmanis šodien. Man liekas, tā viņam jau kāda trešā tāda rupjā kļūda. Nu, došiem viņš gribēja ātri izspēlēt un sasteigt šo piespēli. Ne jau... un Fremanis ļoti acīgi izmantoja. Un arī ļoti labi gribēja izspēlēt, bet šeit arī jāsaka otrs partners sēsniekiem nolasīja. Viņš paņēma. Teikt, zaugumu to spēlētāju, kuram bija adresēta piespēle, līdz ar to viss beidzās sēsniekiem laimīgi. Opa! Oh, super! Super! Aivars, otru pusi, Juškevičs nodemonstrēja, kā var meistars no diezgan stāvu leņķi gūt vārtus. Un tas laikam ir tas, par ko mēs runājām, kāpēc šis spēlētājs ir tik rezultatīvs. Nebūtu nebija laba epizode, redzam atkārtojumā asas leņķis. Bumba atradās lidojumā un precīzi vārtu augšajā stūrī noguldēt Bundzinieku. Ļoti labs metums. Nu nekas, jo interesantāk mums šobrīd. Rezultāts kļūst 2 pret 4 un 7 minūtes 37 sekundes ir spēlēts pēdējā trešdaļā. Tā kā cerība... Un minūtes pārtraukumu ņem Normunds Grunskis. Jā, jo grib saviem audzēkņiem pateikt kaut ko, lai... Es domāju, pirmkārt viņš grib nomierināt, lai pēc zaudātiem vārtiem neiestājas kā kā. Jā, un arī nervozitāti noņemt, kā saka komandai. Netic, ka kaut kas radikāls tam taktiski mainīsies, bet, nu, skatās, ka šobrīd Latvijas avīze atrodas nedaudz labākā situācija nekā bija pirms minūtes. Jāgūst divu vārdu, kas varbūt, nu, nekas neiespējams nav. Tā teicam, iepriekšējā spēlē, cēsniekā spēlē arī trīs vārdus, bet tam gan zaudē. Jā, nu... Divi vārti un mums ir palicis vēl ko spēlēt daudz, jo ir šajā periodā spēlēts tikai 7 minūtes un 37 sekundes. Redzējām iepriekš Bundzinieku, par kuru mēs jau iepriekš minējām. Nu, grūtiņu vainot zaudētojas vārtos pārāk, labs bija šis te. Kā saka, ka meistars trāpīja, te trāpīja. Atlikt tik noplātīt rokas. Un tagad Latvijas avīze aizsarga rāda saviem uzbrucējiem, lai tie iet uz priekšu. Domāju, ka šobrīd viņi spēlēs uz visu banku, jo īsti zaudēt vairs nav ko. Bet tiesnieši bumbiņi atdod CS komandai, un viņi jau sāk jau pie centra. Diemžēl mazliet jāatkāpjās. Andris Malkavs izspēlē uz priekšu Alpami. Preis šobrīd atkal zaudē bumbiņu, Mārtiņš Rajeckis atkal zaudēt bumbiņu. Pilnīgi pingpongs, jādomā, ka nervozitātei tā vajadzētu būt jau pārgājušai šajā brīdī. Izskatās, ka tā pieaug.
Nu, ja Latvijas avīzes būs vēl viens vārds, tad es domāju, ka šeit Sāksies, jums pacelsies šai zālē. Pagaidām jums ir savā vietā, jo rezultāts ir 4-2. Jā, un Lekrings turpina uzbrukt. Mesters iedo neveiksmīgu piespēli. Un Juškevičs jau ir pie centra līnijas, bet pazaudē bumbiņu šeit. Zicmanis. Tagad laukavīzi jūs vērot, ka sāk iepresingot, jo vairs... Varbūt, ka to vajadzēja darīt ātrāk otrajā periodā, bet nu, tagad laika atpakaļ vairs nepagriezīs. Atkal Zicmanis zaudē bumbu. Oi! Jā! Priekšā gandrīz! Gandrīz, bet veiksmīgi aizstāvās Cēsu komanda. Un Kūmeisters jau tā spēlēts 9 minūtes un 14 sekundes. Uzlūk Latvijas avīze trešajā periodā. Rezultāts 4-2 Celtika Lekrinu labā. Spēlētāji mājiņa. Atdzīvojušies Latvijas avīzes fani. Dzirdiet, ka sāk skaļot Cēsu kori mazliet pārkliekt. Bet visas kaislības, es domāju, vēl ir priekšā pēdējās 10 minūtēs, kas ir atlicis spēlēt vēl labām komandām šajā spēlē. Pārkāpums no Latvijas avīzes puses. Un bomba līdz ar to Cēsniekiem ātri viņi iespēlēs. Tur, oh, cik lai! Neizdevās, lai viņam metiens. Reizs atkal dodās uzbrukumā. Un negaidot savus partnerus pievienojumies uzbrukumam, jau pats mēģinā izdarīt metienu pa pretinieku vārtiem. Dimitrievs met. Toms izvirza Freivaldu, bet vārds sargs izsit. Izgāja no savu laukumu. Un viņš nedrīkst ar rokām ņemt, bet ar kāju viņš aizsit. Grajeckis, bet neveiksmīgi nevar piespēlēt Freivaldam, kurš bija jau metienu pozīcijā. Atkal Rajeckis turpina uzbrukumu, bet atkal kļūdās piespēlē, bet Cēsis liekas saglabās bumbiņu un Alps mēt bumbiņu krūmam. Juškevičs. O, gan bija izgavu otros vārds. Asa metiens bija atkal no Asa leņķa. Divcīņā Artis Malkaus, piespēja Mārtiņam Rieckim, neizdodās, bet bumbiņu vēl kontrolē Cēsnieku, bet nu jau tā ir zaudēta. Juškevičs stūrī mēģina apspēlēt divus, bet par augstu nūju tiek bumbiņu atdot Latvijas avīzei. Tā. Sekos apusējs noraidījums par grūstīšanos vārtu priekšā. Nu, var teikt, neviena nebūs komanda ieguvēja, ne zaudētāji. Tas, kas tad tie būs. Tātad izskatās, ka uz noraidījums Jānis Alps un Pēters Freimans. Jā, tā arī ir. Viņi jābērstāja laukumu uz divām minūtēm. Bet šobrīd spēles pamatlaika beigām ir. 9 minūtes atlikušas. Nu, tagad 4-4 būs nedaudz plašāk. Bet tu esi vieglāk. Kur, ka man to izmantos? Jā, vieglāk kļūdīties. Šobrīd nepareizi pozicionāli nospēlējot. Tā, Laiviņš, Jerakovičs, Freivalds un Brūkalns. Cēs pusē, Preis. Blinds, Dmitrijos un Anis Latvijas avīzes komandā. Redzam, ka Cēsnieki kontrolēs bumbu. Šobrīd tā, viņi... Kā viņi vairākumā, jā. Bet tā nav. Bet tagad viņi ir zaudējuši un tagad to paši mēģinās Latvijas avīzes. Es domāju, ka viņi nemēģinās turēt bumbu. Viņi drīzāk iesāt uz priekšu kāru. Mēs arī jā. Redzam un labs izdrāviens. Blinds atlaida pa tālu bumbiņu un tā jau bija pie bundzinieku. Freivalds atkal izvirzies un ļoti veiksmīgi. Izgāja praktiski viens uz vienu šajā epizodē, bet vēl vārtsargu neizdevās apspēlēt. Būmeisters aiz vārtiem Platacim. Platacis mēģina apspēlēt un iedot atpakaļ Būmeisteram. Pīlups, Vikānis, Dzeguze.
Es domāju, ka šeit būs piespēles priekš Juškevičam, kurš jau ir pie pretinieku vārtsarga. Bet ne, nu, aizsarga nesteidzās ar izspēles priekš. Nu, bumbiņi pie Juškeviča un mēģina apspēlēt Belasovu. Bet Belasovs viņam tas neizdodās. Pilups. Atkal kļūdā to Juškevič. Pats metī, oj, neveiksmes metiens. Jā, pats ļoti neapmierināts ar šo. Neapmierināts arī bija tas bundzinieks ar bungām, kurš stāv aizvārtiem. Otrs bundzinieks, bez uzvārta bundzinieks. Jo viņam... Trāpīja pa seju, ja nemaldos bundu. Jā, Juškevičam ir spēcīgs metiens, un līdz ar to tas nemaz nav nesāpīgi. Ej, Pilupam! Bet viņš nespēja apstrādāt bumbiņu, lai atspēlētu to Anim. Lai viņš centrā. Jarachovičs. Jā, nu labi savu izdevā. Mēģinās mest. Jā, spēlē to, kā Jarachovičs. Izskatījās jau, ka viņš pats tūlīt metīs pa vārtiem. Drūkāns met, bet atdurās Dimitri. Abas komandas tagad pilnā sastāvā līdz spēles beigām mazāk nekā 7 minūtes. 6 minūtes un 40 sekundes pareizāk sākot. Bet Kandi Kaps 4-2 ir Celtic Lekrings komandai šobrīd. Kā ritēs pēdējās 6 minūtes. Toms Frīsmans, Freimans apspēlē, un, bet uzmet virsu bundziniekam. Un Frīsmans izmet uz priekšu Freimvaldam bumbiņu, kurš mēģina vēl uzmest pa krūma vārtiem. Anis spēlē Freimanim. Tā nu galvenais cēsniekiem izdod šobrīd noturēt aizsardzību. Lekrīn fani apvienojušies, kori dzeg uzmet ļoti bīstami. Un kā bumbiņu notriec masku bundziniekam. Es domāju, ka viņš ar roku rāvi šķēlu rokas, lai ķertu bumbiņu un noteikti neveiksmīgi aizķēra masku. Un floorball noteikumos, ja vārtsargs pazaudē masku, tad ir jāaptur spēli, jo tas skaitās bīstam. Nu, tieši tāpat kā hokejā. Un tagad bumbiņas izspēle. Ui, veiksmīgi. Labi izspēle. Un atkal tad Juškevičs. Un Platats mēģina, bet mēs Juškevičs izjauc to. Latvijas avīzē izteikts. Nu, izteikts jūtams katrā gadījumā. Vairāk met, vairāk uzbruk, bet neizdodas gūt vēl viens vārtus. Kaspars Zals tur mēģina izlausties cauri Latvijas avīzes aizsargiem. Tagad Pilups jau kontrolē bumbiņu spēl. Aiz apmales aizskrita Platats, ai, bet tiesnes spēli neaptur. Šeit būs bumbiņas priekšrocības Latvijas avīzē, jo Drūkauns mēģināja jau diezgan stingri. Tā, cik es saprotu, Latvijas avīze pieprasa pusminūtes pārtraukumu un ir jau arī pēdējais laiks, jo palicis, ko spēlēt vairs ir tikai... Nedaudz vairāk, 5,5 minūtes, jā. Tātad pārtraukums šobrīd lauka avīzes komandā. Normunds Zvejnieks pašreiz mēģina vēl sasmelt, ko var sasmelt šajās pēdējās 5,5 minūtēs. Varbūt mēs redzēsim pēc tam vārtsargu noņemšanu, bet labi, mums spēlētāji, kad gadījumā to nevar izslēgt. To nevar izslēgt. Jāpiezīmē, ka Normunds Zvejnieks pats kādreiz spēlēja līgatnes komandā un pirmajos trijos čempionātos bija rezultatīvākais skaitlis. Savulāk arī spēlēja futbolu. Un arī trenīja Audu, izvedot to no pirmās divīzijas augstākajā, bet pēc tam pārnācis ir uz floorballu, tagad trešo gadu. Veiksmīgi trenēja Latvijas avīzes gan sirvis, gan vīriešu komandu. Atbildīgs brīdis, protams, mančā. Ļoti atbildīgs. Un paskatīsimies, ar ko tas viss atrisinās. Vienai komandai noturēt un otrai mēģināt izlīdzināt. Nu, domāju, psiholoģiski šobrīd komfortablāk noteikti jūtas cēsinieki. Viņiem nekas nedeg, 4-2 viņi ir vadībā. Un galvenais, ka Latvijas avīzē ir jāgūst divi vārti, nevis viens. Jā, tur neviela grūstīšanās pie vārtiem, bet viss noteikumi robežās. Un Freivaldam atkal bumbiņu, kurš mēģina izspēlēt Tomam Rīsmanim, bet bumbiņā kontrolē šobrīd atkal Pēters Freimans, kurš spēlē Juškevičam. Juškevičs Pilupam, bet arī Freivalds aiz vārtiem. Un Andris Malkovs to raida skatītājos. Redzam, visu laiku uzbruk Latvijas avīze. Cēsnieki cenšas visiem spēkiem. No, šobrīd bīstams pretuzbrukums, bet neizdodās to
Bumbiņa ir Mārtiņa Krūma rokās, pārmeties pāri centram, centra auc. Jā, nu, vārtsāks nedrīkst mest pāri pa centru, jāatstās pret zemi bombai, obligāt pēc noteikumiem. Toreiz tas nebija ievērots, laikam spēles karstumā. Jā. Mārtiņš Krūms pasteidzās, gribējās palīdzēt gūt vārtus, bet, nu, sanāca kā sanāca. Jarakovičs met, un tur jau Alps mēģina pieturēt bumbiņā aiz Latvijas Avis vārdiem. Drūkauns met, atdurās Anda Blinda kājās. Un pārkāpums no cēsnieku puses Latvijas Avis uzbrukumā. Jāņāņa metiens, Jāņāņa metiens bīstams, bet diemžēl nevārtos. Un bumbiņu kontroli, jā, veiksmi šobrīd ir tīri, Lekvīgs sabiedrotā un Alps jau bīstam uzbruk Latvijas Avis svārtiem. Anis tur mēģina pieturēt Alpu, bet, nu, šobrīd atspēl aizsargiem Artis Malkaus. Palikuši 4 minūtes līdz šī mača beigām. Nu, visticamākais mača beigām, ja vien papildu laiku mēs neieraudzīsim, bet, lai tas notiktu, Latvijas Avīzē jāgūst atlikušies 4 minūtēs 2 vārti. Un, lūk, cēsnieki ātri izmanto to, ka Latvijas Avīze veica spēlētāju mājaņu daļēju. Centās to izmantot. Pats svarīgākais, domāju, cēsniekiem tas, ka izdodas bumbu noturēt pretinieku laukuma pusē. Jā, jo šobrīd viņa ļoti veiksmīgi jākontrolē bumbiņa tālāk no saviem vārtiem. Lūk, bīstams metiens Pēteris Freimans iztiksē bumbiņu. Bet arī pie tāda brīva metiena netiek komanda. Protams, neļauj pretinieku. Nu, mēs redzējām iepriekš, bija pirms minūtes, jā. Kad bija bumbiņa, var teikt, noslīdēja gar vārtu līniju CS komandai. Lai viņš laim. Pāriet pāri centra līnijai. Un momentāli met pa vārtiem, jo šobrīd zaudēt nevar. Un Freimanim neizdodas metiens, un atkal ne, tur ir skāris cēs spēlētājs. Šobrīd laukumā ir 6 laukuma spēlētāji, bet tiesneši to neredz. O, un tad ir bumbiņu vārtos. Lūkā, kamēr cēsinieki skaidroja, kurš ir liekais laukumā. Fantastisks metiens izdevās, kuram tas bija. Es vai pat nebija uz Gevicam, to apstīsimies, varbūt būs atkārtojums ļoti ātri. Un 4-3, Lūkā, vēlreiz redzam atkārtojums. Ajajai, cik ātris atkārtojums. Ātris atkārtojums, bet redzam, ka pie izspēles ļoti ātri, negaidot, kad cēsnieks saskaitīsies un nostāsies. Ne, Latvijas Avīs veiksmīgi ļoti ātri izspēlēja un guva vārtus. 13. Juškevičs tiek parādīts, kad Juškevičs tiek guvis vārtus. Mačā un tātad cīņa sāksinās. 3 minūtes un 13 sekundes līdz pamatlaika beigām. Rezultāts ir 4-3 šobrīd. Cēsu Lekringa labā. Lūk, 2 vārts Latvijas Avīzē. Tomēr vārtus guvis ir Arno Pētera Freimaņa pieskājās Ainārs Juškevičs. Tā arī bija, kā mēs redzējām sākumā. Un tā tad 3 minūtes un uzdevums, kā šobrīd Latvijas Avīzē jau vieglāks. Nu, tomēr laika ir ļoti maz. Lai es domāju, šeit... ka šobrīd mēs noteikti redzēsim vārtsargu noņemšanu. Jo tagad, kad ir -1, būtu muļķīgi to nedarīt. Vēl, protams, ir jāpārved spēle pretinieku laukuma pusē un redzam, ka pašlaik bumbiņi kontrolē cēsinieki. Viņi ir vadībā 4-3. Lūk, cik intriģējoši šis mačs, un mēs jau prognozējām atgādināšu, ka pirmajā finālsērijas mačā ar 5-4 uzvarēja Latvijas Avīze, turklāt pamatlaiks beidzās neizšķirt 4-4. Un tagad jau uzbrukumā CSU komanda. Toms Rīzmans iespēlējās vārtiem. Metiens un Mārtiņš Kroms glāsīgo. Lai viņam neizdevās metiens no pašas vārtu priekšas. Freimanis Freivalds nomet gar pašiem vārtu stabu. Rīzmans iespēlē centrā. Bumbiņa izcīna Jarakovičs kritienā. Šeit tāda asa cīņa. Galvenais, ka cēsniekiem izdodas visu laiku kontrolēt
Bumbiņu. Jā, šobrīd pretinieks zonā. Ļoti veiksmīgi cēsnieki kontrolē Bumbiņu pretinieks zonā. Un arī vēl saglabā. Minūtēm. Šobrīd 1 minūte un 44 sekundes. Jā. Līdz pamatlaika beigām. Normunds Zvejnieks un lūk arī viņa oponents. Normunds Grumskis. Nu, paskatīsimies, ar ko tas viss atrisināsies. Jā. Cēsnieki labi kontrolē Bumbiņu. Un Latvijas avīze pie tās atlīdzīgi netiek, lai gan viņiem tieši it kā vajadzētu... Alpa metienu krums tver un uzbrukumu mēģinās ievadīt Latvijas avīze. Pusotru minūtu līdz pamatlaika beigām. Oh! Daudz netrūka, lai... Ļoti bīstam iespēlēja vārtu priekšā Pēterim Freimanim. Škevičs cīņā arī Rajecki, Pīlups iet uz priekšu. Kļūdās piespēlē. Alps pārtvēra un dodas uz priekšu metīs. Bet metiens neizdevās līdz ar to. Atkal uzbrukumā dodās Latvijas avīze Juškevičs. Un sākās pamatlaika pēdējā minūte. Pārkāpums no Cēsulēkreinga puses. Un šobrīd pasteidzās izskatījās. Nav arī vārtsargi, kā mēs redzam Latvijas vārtsargi. Šobrīd... Seši laukuma spēlētāji Cēsu Latvijas avīzes komandai. Un 45 sekundes līdz pamatlaika beigām kļūda. Un jā, fantastiski! Pēteris Freimanis gūst 40 sekundes pēc spēles beigām. Panāk neizlīdzinājumu 4-4 līdzīgi kā pirmajā spēlē, kur 24 sekundes pirms spēles beigām cēsnieki panāca izlīdzinājumu. Nu, lūk, kā scenārijs ar apgrieztām. Apgrieztais scenārijs, bet rezultāts tāds pats. 4-4, nedaudz kļūdījās. Šeit mēs redzējām arī aizsargi atstāja vienu pašu. Aizsargi atstāja nenosektu. Pēc Freimani, ko tas arī, protams, izmantoja. Un arī Kuntis Bundzinieks neko vairs nespēja glābt. Lūk, kā, kas to būtu domājis? 4-1 gūt 4. Vārtu periodu sākumā likās, ka viss ir skaidrs, bet mēs redzam, ka tagad nekas nav skaidrs. Arī pirmajā spēlē bija 4-1 un arī CS spēja izlīdzināt. 24 sekundes pirms spēles beigām spēja izlīdzināt rezultātu. Interesanti tas, ka visu laiku CSnieki it kā kontrolē bumbu, viss bija pareizi, bet šie te kļūdas dažas tīri taktiskas ļāva Latvijas avīzē gūt 3 vārtus pēc kārtas un tagad 4-4. 40 sekundes līdz pamatlaika beigām. Lūk, kā būs acīm redzot papildlaiks, ja vien, protams, nekas nemainīsies. Laika ir palicis ļoti maz, tā kā, nu, 24 sekundes palikuši. Nedaudz vairāk par pusminūtu. Met. Alps iespēlēja vārtu priekšā, bet Latvijas avīze. Un lūk, cēsnieki atkal uzbrukumā. Tiesnes rāda, ka nekas nav bijis, lai turpin spēlēt Juškevičs. Juškevičs laužās uz priekšu. Noraidījums. Noraidījums. Cēsulēkringa komandai. Jo Rajeckim nekas, laikam, cits neatlika, kā ar sodu mēģināt apturēt Juškevičs rāvienu uz priekšu. Jā, nu Juškevičs diezgan pozitīvi nostrādāja pēdējā periodā. Gūv divus vārtus, šobrīd ir nopelnījis noraidījumu 12 sekundes līdz pamatlaika beigām. Kas zina, varbūt arī nebūs mums papildu laiks. Nu, 12 sekundes ir ļoti mazs laiks, lai realizētu. Bet iespējams ir. Un tādi gadi ir bijuši. Jā, Rajeckis apsējuši Mārtiņš uz sodīto soliņu. Jā, 2 minūtes, tad tas nāks arī papildu laikā. Lūk, tas ir tas sliktākais. Kapteiņi mēģina tiesnešiem noskaidrot, par kādu pārkāpumu tika sodīts. Un spēle tūlīt turpināsies. Es domāju, epizode bija tāpēc, ka iepriekš bija pārkāpums tāds nosacīts pret tieši laiviņu, un tur tiesneši nefiksēja, bet pēc tam fiksēja, acim to stāstīt. Un skatāmies tagad 8 sekundes. Jurevičs, Škevičs mēģināja mest no centra, bet nu, Bundziniekam šādi metieni. Un ir beidzies. Pamatlaiks spēles ir beidzies, un tāpat kā pirmajā fināla spēlē rezultāts 4-4 pēc pamatlaika. Nu, mēs varam droši apgalvot, ka nebūs spēle beigsies ar rezultātu 5-4, tikai nezinām, kuras komandas labāk. Ļoti iespējams, ka beigsies 5-4, jā, jo tagad sekos 10 minūšu papildu laiks līdz pirmajiem zaudētajiem vārtiem, ir līdz pirmajiem gūtajiem vārtiem. Un, ja arī 10 minūtēs nevienai no komandām neizdosies, tātad mēs zinām, ka sekos soda metieni. Nu, droši vien tas būtu viss tāds pikantākais, bet nu redzot šo spēli,
Nu, grūti prognozēt, vai izdosies tāds 10 sausas minūtes. Šeit būs arī ļoti atkarīgs, kā kura no komandām izvēlēsies taktiku. Jo papildu laiks ir riskēšanas laiks, jo tur ir jāprot nosargāt savus vārtus un tai pašā laikā bīstami jāuzbrūk. Tā kā es domāju, šeit būs vēl vairāk negaidītu metienu pa vārtiem kā pamatspēles laikā, jo ir jāriskē jebkurā brīdī. Jā, nu, man liekas, nedaudz pēc scenārija nedaudz nepelnīja tas, ka CS Lekriņas it kā kontrolē vairāk spēli, vairāk, es domāju, arī uzbruka, arī metienu skaits, noteikti viņiem ir vairāk, bet... Jā, mums nav ziņojoši. Trīs kļūdes ir un viss pagriezās, var teikt, kājām gaisā. Ir arī bezcerīga situācija likās. Un, es domāju, no Latvijas avijas puses bija īpaši periodu sākumā. Gal galā arī starp citu otros vārds viņi gūt tikai 8. Minūtē. Nu, tātad viņiem bija atlikt, cik vēl atlikt 14 minūtes, ne pat mazāk 12 minūtes, lai gūtu divus vārdus. Vegas tas arī izdevās turklāt pēdējā minūtē. Nu, tāds redzēsim. Protams, tas nebija vēl zelta metiens, tāds varbūt tikai tagad papildlaikā, ja iemet tikai papildu laikā, ja iemet Latvijas avīzi. Ja iemet CS komanda Celtic, tad rītā ir vēl viena nervoza spēle priekš abām komandām, kur tad būs pēdējā gan un izšķirošā, kur arī nedrīkst beigties neizšķirt. Nu, jebkurā gadījumā šo spēli mēs gan nerādīsim. Rīt mūsu programmā ir paredzēts. Bet tā notiks Lielvārdē šeit pat rītā. Pa dienas vidu, cik es atceros, 15.00 tās spēles sākas. Bet mēs jau pagaidīsim. Bet mēs jau pagaidīsim. Citādi cilvēki rīt ieradīsies, šodien viss jau beigzies būs. Paskatīsimies tagad, papildlaiks 10 minūtes, 10 nervozes, varbūt arī mazāk minūtes. Atkarībā jo, kā notiks. Ļoti bīstami CS komandai, jo viņiem minūte 49 sekundes ir jāspēlē mazākumā. Tā kā viņiem tas ir dubult grūti šobrīd izturēt šo laiku. Neielaižot vārtus. Un tā ir sācies papildu laiks. Un šī mača varons Anārs Viškevičs ar bumbu. Nu, un atcerēsimies, ka skaitliskais vairākums pusotru minūtu. Vēl skaitliskā vairākumā būs Latvijas avīze. Tiešām labi priekšnosacījumi tām, lai būtu zelta vārtus un neizdodas metiens. Tas un nojaucēsim, jāmēģina noturēt maksimāli ilgi bumbiņu vai arī bīstam uzbrukt pat mazākumā, ko viņi ir tagad cenšās darīt. Jo, kā jau mēs redzējām spēles sākumā, par ko mēs runājam, ka arī šajā spēlē pamatā golus guva Juškevičs un Freimans, kas jau tā ir rezultatīvāko spēlētāju Gaugalī. Un tā bumbiņa kontrolē Ingus Laiviņš, kas iespēlē platacim, lai tas, bet viņš nemēģina turēt pretnieku zonā bumbiņu atdod Latvijas avīzē un dodās uz maiņu. Jo saprotams, jo visi noguruši un maksimāli uzturēties laukumā, jebkuram jau var kaitēt tikai komandai, ja noguris tu mēģini saglabāt sevi laukumā. Nu šobrīd katra kļūda var būt liktenīga. 35 sekundes vēl vairākumā būs Latvijas avīze un Lekriņam attiecīgi būs jāizstāvās. Freimans mēģina izdarīt metienu, bet bumiņa paliek laukumā. Un bumēsters centās to izmest no zonas, bet Zeguz met tālo metienu, bet pāri vārtiem. Metiens bija tāls, bet... Tātad vēl palikuši 19 sekundes mazākumā Celtic Lekriņas komandai. Un tad jau atkal atsāksies daudz vairāk līdzvērtīgāka spēle. Un turklāt bumba šobrīd arī būs cēsniekiem, jo... Sāncenš izmete to pāri galu līniju. Andris Malkovs to raidīja Latvijas avijas zonā. Bet... Un palikuši 10 sekundes. Izskatās, ka Latvijas avijas nesteidzoties mēģina izspēlēt šo metienu. Viškevičs metiens atdurās aizsargos. Preiss. Divcīņā... Un jau 5 spēlētāji sastāvā, tātad izturējuši mazākumi ir. Un tagad atlikušās 8, ja tik ilgi būs spēle, ir jāspēlē jau 5-5, un tad Latvijas avīzes turpina uzbrukt. Var teikt, tas tāpēc inerts, ir psiholoģiski, neskatoties šobrīd ir 5-5, tā tas mēdz būt. Un pārkāpums šeit. Pārkāpums bumbiņa CS komandai. Viņi arī maina sastāv, tāpat kā Latvijas avīzes komandā nāk svaigi spēki. Jerohovičs mēģina izspēlēt bumēsters, Drūkalns.
Šobrīd ļoti uzmanīgi jāspēlē, sevišķi viduszonā, kur var viegli zaudēt bumbiņu. Bumesters. Platicim aiz vārtiem. Atpakaļ Bumesteram. Malkaus. Drūkalns atpakaļ aizsardzībā. Jarukovičs mēģina. Aizsaksē viņa aiz kājas. Jā, bet es saprotu, ka atdos bumbiņu CS komandai, bet to netraktēs kā tīšu klupināšanu. Nu, tā laikam arī bija. Vienkārši ļoti ātrs manevrs sanāks Jarukovičam un pretnieks uztierās. Tā. 2 minūtes un 40 sekundes ir spēlētas papildu laikā. Alps laužās un mēģina pats. Pār Vasilēķis, protams. Bet viņš ir meistars tieši no tāda gandrīz nulles leņķa mešanas. Arī tas izšķirošais zelta gols bija ļoti, ļoti tādā ļoti mazā leņķī. Malkaus Andris pārtver bumbiņu un mēģina Ops atkal pāri vārtiem. Atkal mainās spēlētāji, jo jūt, ka šobrīd riskēt nedrīkst. Jo kādreiz pie bumbiņas nepaspēšana tie var maksāt ļoti dārgi šajā spēlē. Un arī pat viena kļūda, kur Juškevičs uzmet. Juškevičs uzmet tiešām labu izspēli izdevās. Un tagad jau Platats iet pa vārtiem un dod Engus Bulmans. Un Artis Malkaus mēģina mest garām vārtiem. Bet viņš skāra metiens aizsargu un līdz ar to izspēli no stūra būs Celtic Lekrings komandai. Mēs redzam ļoti daudz tiešām tādi asi metieni negaidīti un vārtsargiem jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem. Viena kļūda un viss būs beidzies. Jo šobrīd jāriskē, jo jebkurš rikošets, jebkurā atlikusī bumba var būt liktenīga. Blāsaus met pat no centra. Rajeckis tūjītās jau divi soļi, bet viņam atņem bumbiņu. Rajeckis vēlreiz iegūst bumbiņu. Cēs līdzjūtē neapmierināti, ka par šo bumbiņas atņemšanu viņi uzskata, ka bija pārkāpums. Tiesneši domā citādā. Nu, viņi ir tuvāk un viņiem svilpa rokā. Atkal Lāsaus no centra mēģināja apšaudīt Mārtu Tulīku, ļoti veiksmīgi iespēlēja Alpam. Bet viņš nepaspēja apstrādāt līdz metienam. Krūmas atkal tver Rajecka nevisai asu metienu. Laukumā atkal dodās Freimanis, Pīlups un Juškevičs. 4 minūtes un 25 sekundes spēlētas jau papildu laikā. Drīz būs puse no 10 minūtēm atvēlētajām. Rezultāts nav mainījies 4-4 neizšķirts. Juškevičs pazaudēja bumbiņu. Platats atkal mēģināja uzreiz negaidīti mest iegrūdienas mugurā. Tas skritiens izskatījās man viņš traģiskāks nekā grūdienas. Bet, nu, jā, jo šeit jau spēlētājs ir kustībā un ja nedaudz viņam pieskarās, tur jau nav runa par rupību, es domāju vienkārši, ka tā sanāks. Prasa spēle, jā. Un lūk, viss ir kārtībā, pieceļās, tas ir Remārs Likānis. Atsim redzot, būs dzīvotājs un spēlētājs. Un nē, viņš turpina un nepamet arī laukumu, tā kā nekas nav noticis. Dzeguz met pretinieku zonā Pīlupam. Pīlups mēģina Juškevičam, Juškevičs negaidīt met. Rikošets arī bet, tāds bīstams jā. Bija. Un tā tad stūra sitiens. Stūra sitiens. Nē, tiesneši rāda citādā. Nu, neko darīt. Man arī nekās bumbas kāra cēsnieku. Cēs komandas spēlētāji. Nu, bet tiesnesi saskatīja citādu un mums tā arī ir. Jo svilpa ir tiesnesim, kā es vienmēr to uzskatu. Taisnība var nebūt, bet svilpa vienmēr ir tiesnesim. Jā. Oi, kā arī kā nokļūdījās. Nē, tas ir Andris Malkaus, kuram neizdevās piespēli uz priekšu. Bet toties viņš tagad veiksmīgi nospēlē. Es domāju, ka tas varētu būt lūk, cik daudz nogurums jau. Tomēr es domāju, ka ir nogurums. Kļūdas daudzās jau, ja sākumā tās bija nervozitāte, tad šobrīd tās ir noguruma pirmās pazīmes. Lai viņš mēģinās un iet pār centram, un, bet... Noķeksē viņam no nulis. Un bomba tiks atdot cēsniekiem. No Latvijas savu visu florbolistiem atstājusi. Tā ir laukuma 5 minūtes 19 sekundes, tātad mazāk par 5 minūtēm līdz papildu laika beigām. Vai tiešām viss noskaidrosies soda metienos? Tur jau treneri noteikti un līdz jūtēm būs sirmas. Jo arī pagājušajā gadu otrā spēle beidzās ar soda metieniem. Oh,
ļoti veiksmīgi iespēlēja Platacis Būmeisteram, bet tas, diemžēl, nepaspēja uzmest tik ātri, lai vārtsargs neiejauktos. Redzam, tagad CSnieki pēdējais. Jā, šobrīd ļoti bīstami. Un atkal Bumbiņa izspēlēs CS komanda no savas aizsardzības un atkal maina sastāvu. Belasovs no savas zonas mēģinās Rajetskim. Rajetskis tāds reiz pa laukumu vidu starp trim, četriem pretiniekiem. Šobrīd tas ir bīstam mēģināt turēt Bumbiņu, sevišķi triju pretinieku spēlēt. Ui, kur ļoti veiksmīgi atdeva vienam pašam, bet piespēle neizdevās viņam. Netrāpīja pa Bumbiņu kārtīgi, tāpēc. O, lūk, jau Latvijas avīzes Blīņas uzbrukumā. Toms Rutiks nevar apspēlēt. Un Belasovs ir izdarījis pārkāpumu. Bumba atkal. Tātad Latvijas avīzē 6 minūtes 21 sekundes spēlēta papildu laikā, mazāk par 4 minūtēm. Viškevičs mēģina iemest zonā, bet neizdod ar aizsargiem, savu aizsargiem izspēlēt. Mēs redzam, uz višu spēles tēmas ir krities. Spēles tur tagad ir arī uzmanīgāk kļūst spēle. Malkovs asāk nospēlēja un līdz ar to iegūva Bumbiņu. Tagad Jerahovičs mēģinās ievadīt kārtīgu uzbrukumu, bet spēle tiešām ir apstājusies, it kā abas komandas būtu samierinājušās ar šo rezultātu un vēlētos visi izšķirt soda metienos, kas ir vēl riskantāk. Nu jā, tas ir grūts spriest, tas ir riskanti, bet nu, kļūdīties tagad arī neviens negrib. Andres Malkovs iet uz priekšu, ja viņš atdos piespēli, ne viņš pats metīs. Nu, bija labi viena apspēlē, bet laikam trīs bija pa daudz jau. Jā. Pīluks neizdodās iedot piespēli. Un atkal Andres Malkovs, Jarkovičs Laiviņam. Pīluks mēģina uz priekšu izspēlēt. Labūtās, ka Juškevičs tur izcīnīs Bumbiņu. Freimans viņu nostum, bet viss ir noteikumu robežās. Un 2,5 minūtes līdz papildu laika beigām. 4-4. Atgādināšu skatoties Latvijas floorball čempionāta fināls ir iz otro spēli. Līdz pagarinājuma beigām ir mazāk par 3 minūtēm. Olo! Preiss izspēlēja. Bet te jau daudz pretinieku un grūti būs kaut ko izdarīt. Jā, jo redzam, ka nogurums ir domā, paspiet, ka jā, tas ir acīm redzams. Kad domāšana un arī pats metiena izpildēs nenotiek tik asi, kā spēles sākumā. Engus Būmeisters, Laiviņš. Malkovs un Bumba atstāja laukumu. Tā būs CS komandai, notiek spēlētāja mājiņa. Redzam tiešām noguruši abu komandu spēlētāji. Pārsvarā turas līderi šobrīd laukumā. Domāju, ka trešās mājiņas vairs netiek šobrīd. O, mazāk ko viltīgi nospēlē Aigars Belasovs uzmetot tādu vieglu uzmetienu, lai divi vārtu priekšā esošie komandas biedri tālāk cīnītos par Bumbiņu. Anis, pieredzējušais pirmo pagarinājumā uzvaras vārtu autors, arī šoreiz mēģina no tāluma spēcīgi sist pa Celtic Legrings vārtiem. Juškevičs driblē, mēģina apspēlēja, lai viņa iedeva tālāk Freimanim. Un Anis atdurās aizsargā. Spēle paliek asāka. Rēckis veiksmīgi spēlē Laiviņam. Un Alps met, bet virsū krūmam. Tieši krūmam virsū. Un šeit neliels savēdums. Atkal Laiviņam. Dainis Drupa tiesnes saskatījis sadursi starp Ingus Laiviņu un Jāni Ani. Kas jau bija ārpus spēles laukumā. Ārpus tās vietas, kur cīnījās par Bumbiņu. Jā, ārpus momenta jau vai nu netīšām saskrējās, vai viens otram mēģināja nostāties ceļā. Nu, ceļa abām komandām ir krustojušies. Un vēl krustosies vismaz 53 sekundes tieši tikai līdz pagarinājumam. Un tātad līdz ar to apusējs noraidījums abās komandās. Un tātad 4-4 komandas spēlēs, nekas būtisks laikam nemainīsies. Nekādu pārsvaru no šo incidenta neviena no komandām nav iegūsi.
Un tā tad atlikušās sekundes aizvadīs abas spēlētas skaitliskajā mazā. Gan pirmā, gan otrā spēle ir tiešām fināli cienīgas, jo spēki ir ļoti līdzvērtīgi un izšķirs vai nu veiksmi vai izcilu meistarību kādā no epizodēm. Lūks aizsniegs dodas uzbrukumā. Vai kur Dzegūs nospēlēja ļoti riskanti dodot piespēles savam partnerim aiz vārtiem, kur pirmais pie bumbiņas izrādījās Engus Bumeisters, nevis Remārs Vikāni. Un 40 sekundes līdz papildlaika beigām. Latvijas ļoti veiksmīgi nospēlēja iedodot savam komandas biedram bumbiņu vārtu priekšā. Tur starp četriem spēlētājiem Juškevičs mēģināja izcīnīt bumbiņu. Atkal Pīlups, Juškevičs, Pīlups. No 20 Dikans. Sekundes vairs palikušas tikai līdz papildlaika beigām. Vai tiešām tā arī beigsies? Es jūtu, kā viņi arī mēģinās viņu noturēt. Vai arī tagad jā, pēdējā izspēle uz... Nē, tomēr... Pārkāpums. Uzsitiens Dzeguz. 6 sekundes līdz papildu laika beigām. Un viss iet līdz sodamietienu sērijai. Tā tad būs floorballs šodien pēc pilnas programmas. Maksimālās. Viss parādīs, ko var floorballs parādīt šādā fināla spēlē. Nu jā, komandas nesteidzās un laiks ir beidzies. 10 minūtes arī. Tātad. 70 minūtes ir nospēlētas un rezultāts ir nešķiet 4-4. Un gaidīsim tagad soda metienu sēriju. Jā. Uzskatīsim, kas tad būs. Patiešām lieliska intriga un gaidīsim, ar ko tas viss atrisināsies. Ļoti daudzi treneri un uzskata, ka tā ir ļoti liela laimes loterija. Ir, kas speciāli gatavojas. Es domāju, loterija tie uzskata tie, kas zaudē, bet tie, kas uzvēr, tie uzskata, ka te uzvarē meistarību. Ka tā vajadzēja. Tā ir. Jā, bet nu, šeit ļoti izšķir tas, ja komandai ir ļoti labs vārdsargs. Nu, CS komandā es uzskatu, ka Guntis Bundzinieks ir ļoti labs vārdsargs. Mārtiņš Krūms ir augumā mazāks un varbūt netik pieredzējis gan izlases spēlēs, gan visur. Nu, bet toties ļoti kustīgs. Vai viņš arī spējas? Šobrīd mēs ekrānos redzam Gunti Bundzinieku, kas pēdējos, man liekas, četros pasaules čempionātos ir bijis... Latvijas izlases pamatvārds. Jā. Nu, pagājušajā nebija Andis Blinds, un šis ir Mārtiņš Krūms, kuram būs... Daudz jādā no viņiem izšķirsies medaļu liktenes iespējas. Jā, kāds vai nu vārdsaga, redziet, abi ir ļoti, ļoti, kā saka, kamēr tiek rakstīts pieci pirmie spēlētāji, kas metīs soda metienus. Vārdsargiem ir iespēja nedaudz atpūsties un pārdomāt, kā pret ko spēlēt. Jā, nu parasti neredz šādā situācijā strīdās, vai tie ir soda metieni, vai bullīši, vai vēl kaut ko. Nu, es palieku pie vecās terminoloģijas, ka tie ir soda metieni, un nav nepieciešams, lai būtu sods. Tas ir nepareizi tiek kultivēts, diemžēl, pie mums, ka, ja soda metiena sērija nevar būt pēcspēles, varbūt. Vienkārši ir dažādi iemesli. Lai spēlē nopelnīt soda metienam, jābūt atbilstošam pārkāpumam. Savukārt, lai pēcspēles soda metiena sērija ir jābūt citiem nosacījumiem, neizšķirtam rezultātam, spēles beigam beigušam. Tā kā tas ir soda metiens, un tik un tā. Un ja mēs runājam šo te terminoloģiju, bulīts, faktiski, teiksim, krievu valodā šis bulīts ir tas pats soda metiens. Un varētu teikt, latviešu valodā tas ir žargons šim te soda metienam. Vai bulīts nav soda metiens, tāpēc, ka viņš ir bulīts, es par to stipri šaubos. Tā kā es uzskatu arī tieši tāpat arī futbolā visi šie pēcspēles sitieni ir 11 metru soda sitieni. Un angļu terminoloģijā noteikumos ir 11 metru soda sitieni. Vācu valodā pie vācu valodā ir citādāk, bet tas nemaina lietas būtību. Nevajag baidīties no šiem te soda metieniem un kaut ko izgrojot. Nu, nesauc viņus par izgājieniem viens pret vienu vai vēl kaut kā. Nu, tā tas ir. Bet tas, protams, ir, nav, tas ir vairāk terminoloģijas jautājums. Netik daudz par šo te komandas par to noteikti tagad nedomā. Jā, tagad... Mēs varam minēt, kurš ir noteikti izpildīt. Skaidrs, ka tur būs vairāk pirmās maiņas spēlētāji. Un šobrīd Lekreņa vārds arkstā. Izlozē tātad pirmie metīs Latvijas avijas spēlētāji uz Bundzinieks jau ir ieņems vārtus. Un kas tad tas būs? Ainārs Juškevičs dodās centrā. To nebija grūti uzminēt. Tātad 5 soda metieni un tālāk, ja neizšķirts, tad atkal līdz pirmai veiksmai vai kļūdai. Diezgan retis ar tu televīzijā mēs esam rādījuši arī floorballu un arī soda metienus. Paskatīsimies, kas tas ir. Neru un meistarības pārbauda. Lūk, Ainārs Juškevičs pret Gunti Bundzinieku. Bundzinieks tālu iznācis no vārtiem. Ja viņš zina, ka... Oh!
uzsasinīgi un precīzi. 1-0 vadībā izvirzas Latvijas Avīze. Komandas kapteins divus vārtus guva mačā un arī šobrīd papildu laikā gūst svarīgus vārtus. Un sodu metienu dodas izpildīt Ingu Slaiviņš, otrs komandas kapteins. Lūk, kā tāds komandas kapteiņi, tāds viesizrādes. Un šobrīd vārtos ir Mātiņš Krums, protams. 1-0 vadībā ir Latvijas Avīze. Arī mēģinās mēs neapspēlēt. Visu izdarīja. Vārtsargu noguldīja, vārti tukši, bet... Bet leņķis bija ass un arī tas saprotāja. Jebkurā gadījumā pēc pirmās sērijas 1-0 vadībā ir Latvijas Avīze. Tātad komanda, kas ir Pēters vadībā Freimanis, arī finālsērijā. Šobrīd Latvijas čempionāta rezultatīvākais spēlētājs. Lūk, Freimanis pret Bundzinieku. Cik vienkārši! Filigrāni apspēlēja, filigrāni! 0-2, 2-0 var teikt arī tā. Telāsovs Aigars dodās kā otrs Lekriņa komandā izpildīt. Ļoti pieredzējis un es domāju arī ļoti liels meistars. Tā kā... Paskatīsimies faktiski šobrīd nepatīkamā situācijā nonākuši cēsnieki. Viņi atcerēsimies, taču zaudē arī pirmajā fināla maču. Tā kā viss te var arī beigties. Varam sagaidīt arī čempions un tā Belāsovs. Pret Mārtiņu Krūmu. Šoreiz pilnīgi neizdevās Aigaram Belāsovu metiens. Atsimt, tas bija uz mēņa, vai arī tas bija māņu tāds kustība un raidījums ar kādu 0-2. Tas arī tīri psiholoģiski ļoti, kā saka, nākamajiem tiem, kas izpildīs metienu. Protams, protams. Laba fora. Pilups, Andris Pilups. Latvijas Avīzes komandas aizsargs. Pret Gunti Bundzinieku. Ja viņš iemetīs, tad daudz kas būs jau izlēmts. Tad cēsim jāiemet visi metieni atlikušie. Lai uzvarētu, jā. Nedaudz pietrūk, bet manevrs bija labs. Toms Rīsmanis, jaunākais Lekriņa spēlētājs, kas ļoti veiksmīgi pusfinālā izpildīja soda metienu. Tagad noteikti cēsnieki no viņa gaidīs kaut ko ļoti līdzīgi, jo nav kur atkāpties. Faktiski 0-2, tas ir daudz pēc pirmajiem diviem metieniem. Šobrīd trešā metiena sērija. Tā no bumbiņai visu laiku jāvirzās, virzienā uz vārtiem. Likās, ka pēdējā brīdī vajadzēja iet uz otro pusi, bet... Bet viņš nepaspēja pacelt, nesaņem bumbiņu un pacelt. Jā. Un tagad faktiski viena veiksmīga kustība var nodrošināt Latvijas Avīzē čempionu titulu. Blaževičs Jānis. Jānis Blaževičs. Un tātad, ja viņš gūst vārtus, tad viss ir beidzies, man liekas. Jā. Tad ir viss. Tad ir 3-0, un par cik vairs tikai divi metieni ir atlikuši cēsniekiem. Skatāmies, kas notiek. Nav. Izvilka. Nav. Metiens bija zem vārtu pārlikņa, bet Guntis Bundzinieks atsita. Bet tik un tā, joprojām uz bezdebeņa malas atrodas Lekriņš. Divu vārtu pārsvars. Viņiem ir jāiemet tagad visi abi pēdējais gājieni. Un savukārt Jānis Alps. Jānis Alps, viņam ir jāiemet. Ja viņš neiemet, tad Latvijas Avīze ir čempioni. Ļoti skaists māņu kustība uz vienu pusi un metiens. 1-2. Izdevās, var teikt, pagarināt šo te sēriju vismaz par vienu metienu. Un tagad jau nostājās Ivo Preis. Latvijas Avīzes komandas uzbrucējs. Arī tagad viss var izšķirties. Ja viņš iemet, tad Latvijas Avīzes čempioni. Ja nē, tad gaidām pēdējo soda metienu. Jā, viņš iemet. Un tas nozīmē, ka Latvijas Avīze uzvar finālu sēriju ar 3-1. Un atkal izcīna čempiona nosaukumu.
nosargājuši otro reizi, kļūstot par Latvijas čempioniem. Jā, fantastiska spēlē, fantastisks finālmačs, fantastiska dramaturģija. Atcerēsimies 1-4, Latvijas avīze zaudēja vēl trešā perioda sākumā. Spēja atspēlēties pēdējā minūtē, gūstot, noņemot vārtsargu, gūstot ceturtos vārtus 4-4. Un līdz ar to pēc tam viss izšķirās soda metienu sērijā. 5-4, faktiski tāds ir kopējais rezultāts, ņemot vērā, ka soda metienu sērija tik skaitīta, ka vieni gultie vārti. 5-4 tieši tāpat kā pirmajā fināla mačā uzvar Latvijas avīzes komanda. Lūk, jūs redzat šo terēnu līksmo. Līksmo tātad Latvijas avīzes florbolisti. Otro gadu pēc kārtas viņi ir čempioni, bet Cēsu Lekrings atkal palicis bez zelta. Lūk, kāda dramaturģija šeit Lielvārdes sporta centrā. Bet ar to mēs no jums atvadamies līksmo arī Normunds Sveidnieks. Kopā ar jums bija Normunds Melderis un Alfreds Kunziņš, kas vēroja šos notikumus kopā ar jums. Ar to mēs ar jums no jums atvadamies un vēlam jums visu to labāko.